Čau, mani sauc Laura Saulīte. Paldies, ka pieslēdzies manam YouTube kanālam. Es tikai atgādinu, ka būšu ļoti, ļoti pateicīgi, ja tu beigās nospiedīsi arī subscribe un like un skatīsies arī citus manus video. Pie mums šodien ir ciemos TV redījuma vadītāja Kristīna Virsnīte. Es gribēju parunāt par taviem profesionāliem pirmsākumiem. Kurā mirklī un kā tu saprati, ka atrašanās kameras priekšā ir tavs profesionālais aicinājums? Viss sākās ļoti, ļoti sen. Es mācījos 3. klasē un latviešu valodas skolotāja piedāvāja piedalīties daļrunāšanas konkursā Zvirbulis. Es atceros, es tāda maza. Man likās, nu labi, viņa ar mani ļoti daudz strādāja. Es aizbraucu uz konkursu. Man liekas, es kaut ko tur dabūju. Un tā es uz konkursiem braucu katru gadu uz daļrunāšanas konkursiem. Es pat braucu uz savu Jelgavas rajonu konkursu, un tur es bieži vien uzvarēju, un tad es arī braucu uz Rīgu, bet tur es neuzvarēju. un tad manī iesēdās tā doma, ka es gribētu būt aktrise. Lai gan tad, kad es biju mazāk, man likās, ka es gribu būt televīzijas diktore. Es skatījos uz Ārtu Andersonu, un man vienkārši šķita, viņa ir mans sapņu piepildījums. Un es mēģināju patiesi arī stāties aktieros. Tie visi trešā, kuru šeit sēž un to saka. Jā, bet man nepriņēma. Tā ir profesionāla. Populāra profesija. Es domāju, ka katra meitene pasapņojas kļūt par balerīnu, aktrisi. Balerīna bija mans scenārijs. Jā. Es gribēju īstenībā būt moderno dejotāja arī. Man likās modernās čača un viss tas varētu būt rītīgi forši. Nu lūk, un aktieros man nepriņēma, bet tajā dienā es uzzināju, ka es esmu pieņemta darbā Latvijas televīzijā. Kāpēc kameras priekšā? Es domāju, ka tā domas sēkla par to, ka es varētu būt aktrise, arī nāca no līdzcilvēkiem, no maniem skolotājiem, ar ko es strādāju. Es spēlēju, protams, amatieru teātru pulciņā. Vēlos vakaros pēc skolas ilgus vakarus. Un, tā bija tāda beigā aizraušanās un visi tie daļrunāšanas konkursi. Man likās, ka jā, tas taču ir mans ceļš, mans aicinājums. Man ir jābūt uz skatuves, drāma un kas tik tur nenāks no manas ārā. Kaut kā tas ceļš tomēr uz turien neiegrozījās. Vai es biju sarūktināta? Tas bija ļoti, ļoti savādi, bet baigi nē. Varbūt tāpēc, ka bija darbs Latvijas televīzijā. Jā, jo, un tas man šķita daudz, daudz kaut kā man piemērotāk, man saistošāk. Es nezinu, kas būtu noticis ar mani, ja man paņēma to aktieros, vai es būtu izturējis to emocionālo slodzi un tam visam, kam tev jāiet cauri, mācīja procesā. Iespējams, jau es pēc pirmā kursa būtu noziedējis no aktiera meistarības mācīšanas. Bet televīzija, to tā krūti izskaidrot, man šķiet, ka cilvēkā ir iekšā kāds aicinājums, kādā spēcīgāk, kādā varbūt tas ļoti klusi apslēpti guļ, bet tajos cilvēkos, kuros ir tāda spēcīga vilkme, viņš izpaužas, un tu nevar no tā vienkārši nekur aiziet prom. Mm. Un ar televīziju man ir bijis tā kā ar tādu vīru, ka tu aprecies, un tad tu gribi no viņa prom, jo šķiet, ka nē, viņš nav mans īstais. Un tad tu atkal nāc pie viņa atpakaļ, un tā nemitīgi uz riņķi. Es esmu strādājis arī visos televīzijas kanālos. LNTS tikai nestrādāju, bet tā visos, kas mums bija. Nu, to vairs nepaspēsi. Vairs nepaspēsi, tas viss beidzās. bet Latvijas televīzijā tā diena, kad tev pieņēma darbā, tas bija tavs pirmais nopietnais darbs, vai tu pirms tam arī sevi iemēģināji citos arodos? Es jau strādāju par viesmīli. Lai gan es biju teiks, ka es par viesmīli nekad nestrādāšu, man šķiet. Tu biji tā viesmīli, kur sapņoju kļūt par aktrisi. Jā, es biju tā viesmīli. Ja es būtu dzīvojis Ņujorkā tajā laikā, jā, tas ir tāds klasisks, man šķiet, stāsts. Jā, tas ir ļoti klasisks. Par viesmīli, kas sapņo kļūt par aktrisi. Un tad es eju uz kastingiem un visu laiku saka, ka es esmu netalantīga un es raudu noteikti vakaros. Un tad es eju atkal uz kastingiem. Bet es biju sāku strādāt par viesmīli. Jā, es mācījos kultūras akadēmijā, studēju kultūras socioloģiju un sabiedrisko attiecības. Kultūras akadēmijā strājos ar nodomu, jo tad, ja mani uzņems aktieros, es varēšu veikli pārlīferēt uz aktieru kursu, un daudz kas būs nokārtots. Lai gan patiesībā nē, arī kultūras akadēmija man šķita, tā ir manai būtībai piemērotākā izglītības vieta. Tas, kur es sevi redzēju. Lai gan nevēl nesapratu, kas īsti ir socioloģija, kad es tur ir aizgāju mācīties. Es arī esmu beigusi socioloģiju, bet Stradiņu universitātē. Vispār neinteresē socioloģija, vispār vienkārši. Pagājušā gada augustā tu pieņēmi lēmumu, es nezinu, vai tas notika augustā,
augustā, kad pieņēmi lēmumu, bet tas tika publiskots augustā, ka tu atvadies no ilgstošā projekta Māmiņu klubs. Mm-hmm. Es zinu, ka tu veltīji arī savas sociālajās tīklos diezgan pagaru stāstu, savas pārdomas par to, kā un kāpēc, bet varbūt var pāris vārdos pateikt, kas bija tas galvenais stimuls, kas tev lika pieņemt šo lēmumu? Patiesībā šo lēmumu pieņēmu pagājušā gada janvārī. Līdz augustam man bija jānobriest šim lēmumam pašai sevi, jāsaprot, ka tas ir tas īstais, jo tu jau tā rausties, tu jau nezini. Un ja nu es pasaku nē, jo es arī iepriekš televīzijā esmu teikusi nē un noteiktiem projektiem nē, un pēc tam esmu kaut kā nokļuvusi tur atpakaļ arī ar Māmiņu klubu. Aizgājusi, atnākusi. Man likās, nu vai nav tā kārtējā reize, kad es atkal kaut kur vienkārši skrienu prom. Tas ir tas vīrs. Tas ir tas vīrs, jā, kas tā nu, varbūt emocijās. Un manī brieda šis lēmums krietnu laiku. Aizini. Tu vienkārši izaudz no kāda noteikta projekta, kurā sākumā tu ienāci kā tāds nezinītis, kā iesācējs. Un tas ir tik ļoti, ļoti vērtīgi būt nezinītim sākumā, jo tev visi interesē, tu visu gribi ķert, tu gribi dalīties, izstāstīt, un tu saredzi šeit stāstu un tur, un tas tev viss šķiet vērtīgi. Bet tad, kad tu esi projektā pavadījis gan 10 gadus, tu saproti, ka tu vairs neesi šis nezinītis, ka tu vairs netver šo, tevī vairs nedeg tas viss. Un mani bērni ir paaugušies. Un es ļoti mīlu katru mammu, man vispār mammas tās vienmēr būs ļoti, ļoti īpaši, jo ar šo projektu es esmu augusi arī kā personība. Un tomēr es pazaudēju to dzirksteli sajūtu, ka es redzu mammīti, kurai tikko dzimis bērniņš, un viņa stāstu, un manī vairs nenotrīs nekas. Nav vairs tās saiknes, ka es viņā redzu un saku, es tevi saprotu, un es gribu tavu stāstu izstāstīt. Un nav vairs nedeg īsti, jo tu jau esi vienkārši izaudzis, tu esi citur, tev ir jādara kaut kas cits. Un man šķiet ar ļoti daudziem projektiem tā notiek, sevišķi tādā radošā sfērā. Nu, piemēram, ja tu esi, protams, kā es uz savu mammu skatos, viņa ir medmāsa un medicīna viņas absolūtais aicinājums. Un es nevienā brīdī neesmu dzirdējusi, ka viņai šī dzirkstelīte ir izdzisusi. Man jau arī veidot saturu, būt televīzijā, arī nav šī dzirkstelīte izdzisusi. Man izdzis vienkārši uz konkrētu projektu. Un tā ar mums vienkārši notiek, man liekas. Un galvenais ir pamanīt to. Jā. Un ļautam man, notikt. Es tieši gribēju teikt, jo ļoti daudz vienalga saglabā, nu kā es esmu pieredzis šeit būt. Šeit ir tik ērti, es zinu katru mazo niansi, kas man ir jāzina. Un droši vien tu iekāp tajā savā komforta zonā, un ir drosmīgi grūti no viņas izkāpt brīžiem. O, ritīgi grūti. Bet man tik ļoti besītā sajūta, ka es varu nakts laikā izdarīt. Atverot acis un man saka, tev jāizveido šāds sižets, un es varu vienkārši izveidot. Un man besī tā sajūta. Man gribas, lai man pašai ir iespēja rakt, mācīties, veidoties. Un tad, ja tu ieeji tādā baigā rutīnā, tu vienkārši atstrādā. Un es nezinu, es kaut kā gandarījumu vienā brīdī pazaudēju. Nu, nav tāda baigā piepildījuma, nav prieka. Nu, es nezinu, kas citi varētu teikt, nu, ko tu ņemies? Nu, taču foršs darbs. Kādu gandarījumu? Stabils, jā, kādu gandarījumu tev vajag sazin, ko sagribēsi? Bet tad varbūt kā reiz mēs varam parunāt par tavu kaut kādu vēlmi raktu un pašai vēl kaut ko iedziļināties. Aprīļu vidū bija jāiznāk Kristīnas virsnītes sarunā. Viena epizode gan iznāca novembrī šiet ar Māru Slēju. Jā, tas bija demo redījums. Starp citu, otrais demo redījums, tas nav pirmais. Pirmo pašu varbūt mēs kādu dienu publiskosim. Tur ir tāds ļoti emocionāls un dziļš stāsts, kāpēc tas nenonāca televīzijā. Bet es domāju, ka kādu dienu tas nonāks. Un ar Māru, jā, jo es jau zināju, ka es braukšu uz Āfriku. Un mēs vienkārši nekādu redzījumu fiziski nevaram paspēt uztaisīt. Es domāju, ja tas būtu, ja nebūtu šis Āfrikas projekts, tas būtu aizšāvis gaisā un arī aiziet visas pirmās sezonas sērijas noteikti. Bet bija jau tā Āfrika. Nu, to jau es biju izdomājis. Bet kāpēc tagad ir aprāvies tas projekts un neiznāca? Kāpēc uz rudeni ir, cik es saprotu, pārcelts? Nu, tāpēc, ka tas, kādā pasaulē mēs šobrīd dzīvojam, vīrusa pasaulē, tas ietekmē arī televīzijas sfēru. Un tas ietekmē arī reklāmdevējus. Un lai es projektu televīzijas kanālā, ja reklāmdevējus to brīdi ļoti apdomā, kur viņi ieguldīs savu naudiņu, un varbūt kāds arī paņem atpakaļ savu naudiņu, viņam ir jāizmaksā algas saviem darbiniekiem. Nu, tas ir tas stāsts patiesībā. Tas nav tā, ka man kāds sponsors būtu atteicies, bet tas ir stāsts, jā, par televīziju kā tādu, kas notiek šobrīd.
nu, ka ir tāda ļoti neskaidra situācija. Un, lai es kā uzņēmums reklamētos, noteikti tā televīzijā man jājūtas droši, ka es varu atļauties šo reklāmu. Un televīzija jau pastāv tikai uz reklāmu. Nu, tāds vienkārši ir, ja mēs nerunājam, protams, par Latvijas televīziju. Tā tas ir. Kā es jūtos? Es jūtos baigi saskumusi, jo tas ir, nu, tas ir tā salda sajūta, ka tu zini, ka te pat ir, un tu tevi izrauj no rociņas. un nav. Bet es ļoti priecājos īstenībā, ka tas aprāvās. Šobrīd mums iet montāža, pirmajiem trīs rēdījumiem tie ir nofilmēti, un man ir sajūta, ka es viņus varu izveidot vēl foršākus. Un kaut kādā ziņā jā, es priecājos arī šajā brīdī, ka tas Jā, varbūt ir labi, ka ir tas laiks, ka tu vari tā kā drusciņu pakāpties uz atpakaļ, paskatīties uz to visu no malas un saprast, varbūt, ko tu gribi mainīt, ko tu gribi atstāt, kas ir tāds visvērtīgākais tajā visā. Un es domāju, ka mēs paši vispār būsim nobrieduši pavisam citādākām sarunām pēc tā visu, ko mēs būsim piedzīvojuši. Šajā laikā. Jā, taisnība. Un es domāju, ka šīs sarunas būs daudz dziļākas, vērtīgākas un atvērtākas, godīgākas, jo es domāju, ka mūsos ļoti daudzos mainās līdz ar šo situāciju. Tas, kā mēs redzam pasauli, kādas ir mūsu vērtības, kā mēs vispār jūtamies pasaulē un ko mēs vispār domājam par sevi un citiem un vispār pasaules iekārtu. Es domāju, ka nav slikti, ka tas tā notika šobrīd. Tā brīdī, protams, ka es uzināju, tas tā nav. Un bieži vien tā dzīvē ir tā brīdī. Kad mēs uzzinām nevisai patīkamu ziņas, mums šķiet, ka tas ir sliktākais, ko es varētu uzzināt. Bet ejot laikam, mēs saprotam, ka īstenībā labi, ka tā. Es lasīju, ka bija arī plānā, es nezinu, vai tas arī ir mainījies jūnijā filmēt pagaršo Latviju. Jā, nu, tas ir visvēr tāds. Mēs ar vīru vienā pagājušā gada pavasaras bija. Jo vasara, nē, vasara bija. Mēs ar vīru ko foršu projektu mēs varētu izdomāt. Viņš tāds, mēs varētu braukt pie cilvēkiem, kas kaut ko ritīgi foršu, garšīgi taisa, rada, dara savu lietu, dzīvo laukos, ritīgi mīl savu lietu un par viņiem pastāstīt. Un es ar viņiem varētu gatavot ēdienu. Tad teica vīrs, es nevarētu. un tā mums piedzima ideja par pagaršo Latviju. Mēs patiesi braucām ciemos pie cilvēkiem. Fantastiskiem cilvēkiem. Ar lielāko daļu mums ir ļoti superīgi kontakti, un šobrīd man vīram pat veidojas kopīgas biznesa idejas, un tu pat mēs pat nevarējām nojaust, kā tas viss iegriezīsies tad, kad mēs izdomājam šo projektu. Un šajā gadā mums ir paredzēts, ka mēs jūnija sākumā to daram, bet vasara jau ir gara. Varbūt mēs to darīsim jūlijā, varbūt augustā, jo neviens jau mums nenosaka, tas ir mūsu pašu tāda iniciatīva to darīt. Un cik foršas cilvēkus ar iespēju satikt. Citkārt mēs viņus nesatiktu ar tik pamatīgiem dzīves stāstiem. Tu vienkārši aizbrauc un sēdi tāds iemīlējies. Un es varētu, cik superīgi cilvēki par mums dzīvo. Tāds baigas iedomstās. Bet kā notiek tās stāstu vai nu, ne stāstu, bet konkrēto cilvēku piesaisti vākšanu? Jūs kaut kā prasat, lai jums iesūt, kur cilvēki zina? Jā, Mēs sākumā paši domājam, ka mēs paši uzrunāsim, pie kā mēs varētu braukt ciemos, un tad domājam, ka nē, foršāk jau ir, ja mūs tur gaida, mēs cilvēki vēlas, lai mēs pie viņiem aizbraucam, un tad mēs aicinājām Instagramā, lai mums piesakās, cik superīgi cilvēki pieteicās, un citi cilvēki ieteica citus, jums noteikti jāaizbrauc pie jēru kluba, viņiem ir jēri, kur dzīvo bijušajā kultūras namā, un jēriem ir skatuve, un es domāju, kas ir šie cilvēki, un tu aizbrauc un satiec fantastiskus cilvēkus. Un jā, tādā veidā, Instagrams vispār mums ir pavērs pasauli pavisam citādāku, atliek pamest kādu domu, ideju, vai palūkt padomu, uzdot jautājumu, un tev ir atbilde rokā. Kādreiz tā nebūtu bijis iespējams. Nezinu. Avīzē likt sludinājumu. Es nezinu. Radio. Radio, jā. Es domāju, ka visi, kur šobrīd skatās šo epizodu, tā gaida, kāda būs jautājuma par Āfriku? Jo tas lielais, ko man liekas, kaut kādu vēl laiku posmu ieraugot tevi cilvēki savā prātā droši vien pārcelās. 2019. Gadā jūs metāties trakākajā, es pieļauju līdz šim, jūsu dzīves noteikti trakākajā ceļojumā.
un devāties uz Āfriku. Kam piederēja šī ideja un kurš bija varbūt tas, kurš teica, hei, varbūt ka par trāku? Vai jūs abi pilnīgi sinhroni metāties tajā iekšā? Zin kā, tāds pirmais trakais mūsu piedzīvojums bija 2010. Gada nogalē, kad mēs ar divām mugursomēm un mazu Amēliju, kurai vēl nebija divi gadi, mēs braucām uz Indiju un ceļojām tur 3 mēnešus. Un tā absolūti bija mana trakā ideja toreiz. Un es atceros... Lai gan ierosināt, nu, ka Indija tas bija mans, bet ierosinātais bija vīrs. Mēs bijām Lielvārdē kādā vasaras vakarā un mēs gājām pastaigā divatā. Viņš man saka, ko teikt, ja mēs šo ziemu pārziemotu kaut kur? Es saku, jā, Indija. Viņš saka, man liekas, ka tu esi bišķi traka. Varbūt Taizeme. Es saku, nē, Indija. Ja tev nepatiks, nopirksim biļetes un lidosim uz Taizeme. Indija. Un mēs tā iedegāmies ar to domu. Jā, ka mēs šos 3 mēnešus arī pavadījām Indijā Un vienā brīdī nepavīdēja ideja, ka vajadzētu nopirkt biļetes Taizemi Indijas ceļojuma laikā. Un tā vispār sākās mūsu tādi avantūriskie ceļojumi. Mēs sapratām, ka koferus mēs varam droši nolikt malā, mums ir mugursoma, dažas mantas tajā, un mēs dodamies pasaulē. Ka tas ir tas veids, kā mēs vēlamies piedzīvot pasauli. Es neesmu gatava ceļot apkrausies ar koferiem. Es pat vairs nevienā tādā īstā piedzīvojumā neesmu bijusi ar tādiem koferiem. Man varbūt pat būtu forši, es nezinu. Lūk, un tad nāca jā, šis 2019. Gads. Mums vispār ideja par to, ka mēs vēlamies ceļot ar savu kemperi, jau ir milzīgi sen. Un es kaut kā esmu bijusi tā, kas vienmēr pagaid, man teica, šīs projekts man jāaizdara. Un tā, paga. Nu, nē, diez vai mēs varam to atļauties. Nē, mēs nevaram atļauties to. Un nē, nu, tagad nav īstais laiks. Un ja es tā būtu gaidījusi to īsto laiku, es būtu sagaidījusi 2020. Gada pavasari, kad pasaule aizvarās. Un es domāju, ka es ļoti, ļoti pārdzīvotu, ka es neesmu devusi iespēju sev un savai ģimenei piedzīvot kaut ko tādu. Un mans vīrs izmet ideju par to, ka Senegālā jāsagaida jaunies. Kāds man dām, neko daudz par Senegālu kā tādu, nezinu, Dakāri, jā, labi. Bet es mēģināju vēl visādi atrunāt. Un kaut kā neticēju, ka tas tā notiks. Tu biji tā, kas centās piezemēt šo plānu. Jā, no vīram ir pilnīgi reizi idejas ļoti bieži un daudz. Un katru dienu es viņas dzirdu, ja mēs katru dienu vienkārši viņas realizētu, es jau būtu uz Marsa, man liekas šobrīd. Kā ir, jūs kaut kādā mirklī domājāt par to, ka varbūt bērni, jā, mēs dodamies, bet bērni paliek ar vecmāmām? Vai nebija vispār tā? Nē, nekad. Nē, mēs braucam uz vairākiem mēnešiem, es nevaru iedomāties, ka man bērns vairākus mēnešus palikt uz manis, lai mēs varam aizbraukt uz Āfriku. Viņiem tā ir ļoti vērtīga pieredze. Viņiem būt ar mums būt ar viņiem dienā, katru dienu redzēt, kā viņi aug, kā viņi mainās. Un to visu kopā piedzīvot, es nevaru iedomāties, nē. Mēs esam vienu reizi ar vīru bijuši ceļojumā uz ilgāku laiku divatā, 18. Gada rudenī, Ņujorkā. Tas bija 11 dienas, kopš mums ir bērni. Mums ir bērni gandrīz 12 gadus. Un nē, es nekad tā nedarītu. Es nevaru iedomāties tā. Es nezinu, kāpēc, lai to darītu. Kāds būtu tas mesiņš? Protams, bez bērniem ir daudz vieglāk. Protams, tev nav jāuztrauc, ka viņi slimos un kas ar viņiem notiks. Un tā atbildības nāst uzreiz noveļas, jo tu esi pieaugušais un parūpējies tikai pats par sevi. Ja tu kaut kur iekulies, tā ir tava atbildība. Bet iekulies kaut kur kopā ar bērniem, tad tā ir baigā atbildības slodze. Un, protams, ka būtu baigi vienkārši divatā aizbraukt. Bet es... Man nepatīk laikam dzīvē izvēlēties tos baigi vienkāršos ceļus. Es tieši esmu par to domājis, saistībā ar šo visu, kas šobrīd notiek pasaulē. Es esmu nonāks pie tādas atziņas, ka man tie vienkāršie ceļi neinteresē. Jā, tāpēc es eju prom arī no projektiem, kurus esmu bijis kādu laiku, ka vairs gribas jaunu izaicinājumu. Mēs arī aizkadrā nedaudz pieskārāmies, ka viens no populārākajiem jautājumiem, vai varbūt pat ne jautājumiem, bet nosodījuma teikumiem bija par Amēlijas skolu. Un tagad, kad visa pasaule ir vienkārši uz pauzes un mājmācība ir kļuvusi par jauno ikdienu, varbūt tev ir kāds padoms, jo tie tādu preview saņēma Āfrikā, kā ir mācīties ar bērnu kopā, varbūt tev ir kaut kas, ko tu varētu ieteikt tiem vecākiem, kur šobrīd plēš matus no galvas ārā un domā ārprāts? Es arī šodien plēsu īstenībā, lai gan tas nav iemesli tam, tas ir laika menedžments, kāpēc es plēsu īstenībā un mana atbildība. Bet, zini kā, tad, kad mēs devāmies Āfriku, es nebiju gaidījis, ka tas būs karstākais jautājums, kuru cilvēki gribēs apspriest un par kuru mums pārmetīs kaut ko.
jo man šķita, ka tas ir tāds milzīgs ieguvums cilvēka dzīvē, redzēt pasauli un paralēli, protams, arī mācīties, jo nekas jau nebeidzās. Amelī tiešām mācījās, un tā bija attālināta mācīšanās, kādu šobrīd piedzīvo katra ģimene, kurā ir skolnieks. Un jā, es nebiju gatava tādam pārmetumiem, ka mēs audzinām nākamo analfabētu un vispār, ko tie bērni iemācīsies, ka vispār bērni iet uz skolu, jo viņam ir jāsocializējas. Un tik daudz tādu negāciju nāca, man šitā paga. Un šī situācija kaut kādā ziņā, ne tā ir patīkamākajā vietā, bet noteikti ir sakārtojis daudziem priekšstatu par to, ka cilvēks attālināt mācoties nekļūst par analfabētu. Tas ir arī... Ka tā ir cita pieredze, negaidīta pieredze, daudziem ne pēc paša izvēles. Es arī neesmu mājumācība mamma, tā nav mana aizraušanās. Un tomēr mums šis laiks ir daudz, daudz vieglāks, jo bija Āfrika, jo mums ir šī pieredze. Es iemācījos sevi disciplinēt. Galvenais sevi, nevis to bērnu. Ja? Galvenais sevi disciplinēt, jo tā ir mana atbildība. Teikt, ka šodien mēs mācāmies no tikiem līdz tikiem, un mums ir jāpabeidz šis, jo tas vēl ir bērns. Un viņam ir vajadzīgs atbalsts un pavadonis. Un man šķiet, ka tas, kāpēc mēs plēšam matus, nu, ka mēs ar to laika menedžmentu. Nu, ir vairāk bērni ģimenē, cevišķi jau ir vairāk, kur mācās skolā, vēl pašiem mājas darbs. Nu, ka mēs jūkam prātā, ka ir jāsadala, tā diena ir jāsadala, ir jābūt ļoti skaidram plānam, gan sev, gan bērniem, kāda būs šī diena. Ka mēs tagad ceļamies, tad mums ir brokas, tad mēs darām to, jūs to, mēs to, tad mums ir pauze, tad mēs vēlamies ārā. Struktūra. Jā, un tādī dienā, kurā nav struktūra, tad ir matu plēšana, kliekšanas mājās, kāds krīt gar zemi, mazāks un nesaprot, kas tagad notiek. Jā, ja mēs varam pieturēties pie kāda dienas plāna, un tas arī palīdz šai situācijā vispār izdzīvot. Tad, kad tev ir šis dienas plāns, tad tu arī tādā besī neiekrīti. Nu, jo es sākumā baigi kritu besī, man liekas, ka man jāpaliek tajā pultā. Jā. Bet īstenībā jau nē. Mēs drīkstam turpināt darīt savas lietas piesardzīgi, ievērojot visu, bet mēs drīkstam turpināt. Mums neviens nav teicis, ka mēs nedrīkstam to darīt. Un ar mācīšanos attālināt ir tieši tāpat struktūra tāda, un sevis motivēšana. Manā mēlī saka, ka viņi gribētu vispār šādi mācīties. Viņi pierada, viņi iegāja ritmā. Jā. Cilvēku dzīves nogriezni divu mēnešu varbūt nav baigi ilgais laika posms. Ceļojuma ziņā, es domāju, tas ir ļoti ilgs laika posms. Kā tev ir, tu izjūt kaut kādas izmaiņas savos bērnos, kur ir īpaši vēl tādā vecumā, kad viņiem tā dzīves uztver mainās varbūt ar katru dienu, vai pēc šī ceļojuma ir kaut kas mainījies? O jā, tā ir. Zini, kā mūsu pieaugušo dzīvē divi mēneši nav daudz, bet mana mazā bērna, kuram ir 4 gadi, viņa dzīvē tas ir daudz, un tad viņa vēl nebija 4 gadi. Tas ir daudz divi mēneši no viņa dzīves. Un, jā, mūsu mazais puisīs pilnīgi atvērās. Un tas notika, tā ļoti identiski, kas toreiz notika ar Amēliju Indijā. Viņa bija ļoti, ļoti klusa sevī, un tur, kur es viņu noliku bezmazvēju, tur es viņu arī atradu. Cik Amēlijai toreiz? Viņa nebija vēl 2 gadi, mēs 2 gadi jubilē nosvinējām Indijā. Un toreiz viņa atplauka un atvērās, jo mammai un tētim bija laika. Nu, bija laiks bērnam, bija laiks visiem būt kopā un vienkārši pludmalē spēlēties ar gliemežvākiem. Nu, kurš varētu teikt, ka viņam ikdienā ir ļoti daudz laika, lai dotos uz pludmali ar bērnu spēlētos ar gliemžokiem, vai ne? Un tieši tas pats notika arī tagad ar mazo puiku. Viņa valodiņa atraisījās. Mums tēlam ir valodas attīstības traucējumi aiztur. Viņš tagad runā vienkārši brīnišķīgi. Protams, arī tas nav tikai tāpēc. Bet jā, tas pavēra, tas kaut ko atvēra. Un tāda kopā būšana, mācīšanās visiem būt tiem dienā kopā ir paigi vērtīgā. Nu, tā ir ieilgusi. Jā, tagad tā ir pagarinājusi. Tā ir ieilgusi un nu, ir brīži, kad galīgi nav vienkārši. Mēs jau tur bijām, mēs bijām tādā ciešā kontaktā. Jūs vispār bijāt vēl ciešākā vienīdzīgi. Nu, nebija īsti kur aiziet. Nu, nu, kāds kādam apnīk, mūsu mājā ir iespēja aiziet uz citu istabu, jā, vai aiziet ārā. Tur tu īsti, tur tu sēdi aizmugurē un skaties pa logu un nerunā. Jā, vai neko, ko tu tur īsti izdarīsi. Un Amēlija, jā, viņa ir tāds pasaules redzējums ļoti foršs. Man ļoti patīk. Viņa ir mākslinieca, viņa ļoti mīl mākslu. Un katrs ceļojums viņu ietekmē kaut kā ļoti īpaši un skaisti. Kā, nu, viņa rada darbiņus
ar citu elpu. Man liekas, katram māksliniekam ir jāceļo, lai tu smeltos iedvesmu un tavi darbi būtu skaisti arī un patīkami citiem. Un tas ir viņas tāds. Viņa ir ļoti, viņa izliek sev mākslas pasaulē. Viņa ir sasmēlusies Āfriku, tu redzi Āfrikas toņi. Āfrika ienāk daudz kur, jā. Un tāds piedzīvojums ar maziem puikam, nu, to viņš dara kā zīmē kemperi, jā. Kā tu vien ir kempers, jā. tā ir viņa tā atmiņa lielā. Jā, jā. Ja tev būtu pavisam īsi jāraksturo, kādu tu devies šajā piedzīvojumā un kāda ir varbūt tā lielākā atšķirība starp to, kādu tu atbrauc atpakaļ? Es devos ļoti uztraukusies. Es zinu, kā neziņa jau mums baigi uztrauc un kaut kādā ziņā biedē. Un es devos ar tādu lielu neziņu, bet ar tādu milzīgu aizrautību. Man toties pasaulē tas ir tāds, nu, sirds sita straujāk un es varu elpot plašāk. Un man ļoti, ļoti patīk. Man patīk dalīties ar saviem iespējiem un piedzīvot to un pavilkt līdz citus cilvēkus un iedvesmot. Jā, ar tādu sajūtu es arī devos, kādas atgriezos. Es atgriezos nedaudz izmalta. To tā var teikt. Ļoti piepildīta, bet vēl ar tādu nesapratni, kas ir šis piepildījums, kas man ir tur ienācis. Jā, izmalta jau arī savā ziņā nogurusi no ceļa un braukšanas. Ar vēl lielāku iekāri doties vēl tālāk Āfrikā un to piedzīvot. Un tagad jau tikai šķetinās viss. Nu, tā sāk likties tādā smukā puzlītē, kas tur mani ienāca un kas ar mani notika. Un tagad tikai jau tu saproti. Un tur ik pa brīdim nu, tevi mētā emocijas ļoti. Jo tā pasaules daļa ir ļoti citādāka, mums neierasta. Tas nekas, ka tu teorētiski kaut ko zini. Tad, kad tu dzīvē sastopies ar to, tava reakcija tev pašam var būt pārsteigums. Un es jau pārsteidzu, brīžiem ļoti patīkamā veidā, brīžiem ne tā labākajā gaismā. un jā, tu pats esi pārsteigts no tā, kā tu jūties tajā situācijā, kā tu uz to skaties, ko tu par to domā. Un tagad tikai jā, tā forša šķetinās, kad tu saproti, baigi aizspriedumi un tādi. Mūsos ir, lai gan tev liekas, ka tu ceļo pasaulē un viņi jau tā drupinās. Bet vā, ļoti daudz, ko mēs esam vienkārši iemācījušies vai pieņēmuši par patiesību, vai mums šķiet, ka tā vajadzētu būt. Un tā brīžiem pats sev nepatīc, baigi. Bet tas, es domāju, palīdz varbūt pārkāpt tām lietām un sākt skatīties no cita tā skatu punktu. Jā, tagad jau. Un nodrupināt vēl kādu aizspriedumu, kas ir bijis. Tas ir kā treniņā, kā man fizioterapeitā, kā tev vesela mugura nebūs nekad, ja tu viņu nevingrināsi. Un tāpat mēs no aizspriedumiem netiksim vaļā, bet mēs tos nedrupināsim. Nu, nav jau variantu. Un sēžot mājās, lasot gudras grāmatas, tie nedrupinās. Diemžēl. Vajag to dzīvo pieredzi. Jā, mums vajag pieredzi. Mēs vispār esam cilvēki par pieredzi. Mums vajag kā tādam bērnam. Bērns pasauli iemācās ar pieredzi. Mēs varam viņam mājās dīvānā izstāstīt dzīvi, bet viņš nekad to nesapratīs, ja viņš vienkārši viņu nepiedzīvos. Un arī mēs varam mājās sēdēt un teikt, staigāt ir tā. Bet kamēr bērns nesāks pats staigāt pēc soļus, viņš nesapratīs, kā tas ir. Un tieši tāpat arī ar mums ir pieaugušiem. Mēs baigi gribam būt gudrāki, foršāki, saprotošāki, nekā mēs patiesībā esam. Un baigi mums negrib sadzīt sev, ka daudz ko mēs arī nesaprotam, nezinām vai negribam iedziļināties. Bet tāda ceļošana, tu pats sevi ved uz tā ceļa. Nu, tu pats sev piespied tur iet. Un tas ir aizraujošs ceļš. Biedējošs brīžiem. Bet aizraujoši. Un tas nekas, ka redzēm, tu esi pilnīgs muļķītis. Tas nekas. Nu, Āfrikas ceļojums jums nebija tāda gluži gulēšana, piedzvaigžņu kurortā. Jūs izgājāt visu kaut kam cauri. Es skatījos visas tās bildes, kur tu mazgāji veļu, vienkārši spainīji un karināji. Un tev bija pašai savu veļu smazgātavu tāda mini-inscenētā. Mēs ļoti daudz ko ikdienā uztveram pašsaprotam. Mēs esam pieraduši, ka krānā ir silts ūdens, ka ledusskaps ir pilns, ka mums ir silta gulta. Kas ir varbūt tā viena lieta, ko atbraucot, tu šobrīd novērtēji visvairāk? Nu, no tādām pilnīgi primitīvām. Jā, tas visas manas iespējas.
iespējas, ka nu, tie ir, kā tu saki, no tādām primitīvām, ka man ir šī trauka mašīna, veļas mašīna, un ka man ir jumts virs galvas, un, un man teki no krāna, gan zilts, gan auss ūdens, man vispār ir šis ūdens krāns, jā. Tās ir tādas, tas kaut kā nešķiet pats par sevi saprotams. Bet visvairāk, ka man ir iespējas, ka es dzīvoju pasaulē, kurā ir iespējas darīt to, ko es vēlos darīt savā dzīvē. Būt par tādu cilvēku, kā es vēlos mācīties, piedzīvot, satikties, jo tur nonāca pasaules daļā, kur šo iespēju nav. Un, jā, tā ir tāda baigā plumā domāšana, ka visiem pasaulē ir iespējas. Vajag tikai gribēt. Mm. Tu vari izlīst no ādas gribēdams, ja tev nav vienkārši. Es dzīvoju pasaulē, kurā ir iespējas, un to es tik ļoti skaidri saskatīju. Bet ir, jā, ir forša sajūta, ka tev ar rokām nav jāmazgā drēbes. Tur, protams, tas ir tāds, zinu, aizraujoši, jā, tagad 20 mēnešus, tagad pamazgāšu ar rokām drēbes, bet es zinu, ka es atgriezīšos mājās, un man būs visas šīs mūsdienu laikmeta iespējas, jā, rietumu pasaules iespējas. Tur, es atceros, mēs meklējām leduskapi, un uzrakstīja viena sievieta, viņa teica, Kristīna, paskaties veiklos, ja tu redzi, un tas leduskaps nemaksā veselu bagātību, es tev atsūtīšu naudiņu, nopirksim, un lūdzu aizved tai ģimenei leduskapi. Un mēs tā kā Āfrikā? Jā, Āfrikā, jā. Jo mēs bijām ciemos, mēs satikām tādu puisu Omāru, un mēs bijām ciemos pie viņa māsas Kumbas, kas dzīvo pie Dakāras, okeāna krastā, un tur pat ir Roza ezers, un viņas sapnis ir leduskapis. Lai viņi varētu veidot sulas saldējumus un viņus iet ciemā un pārdot. Un tā būs viņas ģimenes maizīte. Ienākumi, jo vīrs zaudējis darbu, vīrs ciemā nevar atrast darbu, un viņiem ir bērnu bariņš, un tas ir viņas sapnis. Leduskapis. Par ko mēs sapņojam? Jā. Ne par leduskapu. Jā. Lūk, un tad mēs sākām meklēt šos leduskapus, un tas leduskaps, tu saproti, vienkārši viņš maksā nenormāli. Pilnīgs mēsls sagrabējis. Maksā vienkārši nenormāli. Tu saproti, bet es arī nemaz tik vienkārši nevaru to atļauties tagad nopirkt tā, kādam uzdāvināt leduskapu. Jo viņš tiešām maksā ļoti daudz simtus, pilnīgi sagrabējis. Jo, un tad deficīts. Jā, un es nezinu, vai pat deficīts, bet varbūt viņi pat... Es nezinu, kāpēc un kā uz to skatās. Un es nevaru izskaidrot. Nē, nu, gan jau ekonomiski ir izskaidrojums, kāpēc tās cenas tik tārgas, un ka tu ved no Eiropas. Un tas viss, protams, tas stāsts noteikti ir izskaidrojums un skaidrs un saprotams. Bet fakts pats kā tāds, ka cilvēkam sāpnis, lai viņam ir leduskapis. Jūs beigās atradāt to? Mēs neatradām to leduskapi. Mēs devāmies tālāk. Mēs nevarējām atrast tā... Mēs bijām jau prom no Dakāras. Un mēs izbraukuši ārā, un mēs meklējām to leduskapu. Mēs saprotam, nu, mēs nevaram... Nu, ir neprātīgi nopirkt par 500 leduskapi, kurš ir lietots un jau pilnīgi sagrabējis. Un tu saproti, tu aizvedīsi viņam, jo viņam viņš nestrādā. Un jā, mēs nevienu sakarīgi netradām, un tad jau mūsu ceļš veda tālāk prom, un mēs īsti Dakārā vairs neatgriezāmies. Un jā, tāda pilnīgi absurda situācija, tu saproti. Cik atšķirīgās pasaulēs mēs dzīvojam. Jā, un tad tu sāki, jā, man nav iespējas dzīvot šeit, piemēram. Jā, tu sāki, man nav iespējas. Jā, tu nesapņo īsti par leduskapi, man liekas. Ne, protams, es arī esmu dzīvojusi dzīves posmā, kad es esmu sapņojusi par savu veļas mašīnu. Es atnācu dzīvot uz Rīgu, man bija 18 gadi, mēs ar draudzeriem īrējām pilnīgi sagrabējuši dzīvoklīt, un es veļu nesu mazgāt pie māsas. Tā ar tiem maisījums tur brauc par Rīgu, un man arī kaut kādā ziņā bija sapnis, ka man būtu forši, man būtu savu veļas mašīnu, bet es nevaru atļauties nopirkt. Un tad tu sāc strādāt un darīt, un palēnām tu vari sākt atļauties to darīt, jo tu dzīvo pavisam citādākā pasaules daļā. Ja. Tur. Ja. Un par tādām lietām ļoti daudz tu tagad domā. Man ļoti patīk Amēlija saka, viņa neko var paigi tā neuztver pašu par sevi saprotam. Un to tik ļoti var tā just pēc šī piedzīvojuma, pēc šī ceļojuma.
ka viņai jā, nav tādas pašas par sevi saprotams lietas. Ka tas, kas tev ir iedots, tas ir tā vērtīgi. Nu, tāpēc arī bija vērts braukt. Jā, kaut vai tikai tāpēc. Mūsu atmiņas nav mūžīgas, un mēs mēdzam aizmirst ļoti daudz lietas, un tāpat arī par piedzīvojumiem un ceļojumiem. Kas ir tas viens, varbūt, notikums vai tā sajūta, ko tu gribi saglabāt uz mūžu par šo ceļojumu? Jā, visu nevar atcerēties. Mēs pat tagad pašķirstot bildes. Nu jā, Instagramā. Tas ir vēl viens veids, kā atcerēties video un fotomateriāls. Bet tu pašķirsti, tu saprati, ka tu esi kaut ko aizmirsi. Un arī tad, kad mēs vietojām virsnīšu Āfrikā, piedzīvējām raidījumu, un tad, kad tu viņu lieti, tad, kad es viņu liku kopā, un tu pareizi bija vēl tāds notikums, tu jau aizmirsti. Par to, ka pasaule ir maģiska vieta. Un es tik ļoti gribu vēl to piedzīvot un redzēt. Un es tik ļoti vēlos, lai šis laiks, kurā mēs dzīvojam, viņš paiet. Mums ir iespēja doties piedzīvot pasauli. Un es domāju, ka par visam citu sajūtu mēs dosimies piedzīvot pasauli. Jo tad, kad tev viss ir vaļā, tu vairs tā nenovērtē. To, ka tu vari, ja, jebkurā brīdī tu vari doties. Jā, ieiet internetā, nopirkt biļetes un doties. Un doties, vai ne, kaut vai iekāpt automašīnā un būt pēc dažām stundām kaimiņu valsts galvaspilsētā, vai ne. Un tagad tu tā nevari. Un tas būs vēl daudz vērtīgāks. Un Āfrika vispār ir iegūsi vēl vērtīgāku sajūtu šobrīd. Es vīram visu laiku saku, paldies Dievam, mums bija Āfrika. Cik labi, ka mums viņa bija. Jo jā, jo ja tas būtu joprojām tikai sapnis, un es būtu bijusi tā, kas būtu atrunājis savējos no sapņa, vai baigi štruntīgi jūstos. Galīgi nelāgi. Jā, no šī ceļojuma, ka pasaule ir citādāka nekā es domāju, ka tā ir. Un es vēl īsti nemaz nezinu, kāda ir pasaule. Tā patiesi ir citādāka. Un tu aizbrauc, un tu redzi, ka tā ir citādāk, nekā tu esi domājis. Un tu citādāk viņu izjūti, nekā tev varbūt vajadzētu viņu izjust. Un es domāju, ka ir vēl ļoti, ļoti daudz vietas pasaulē. Mēs esam bijuši tikai tādā mazā Āfrikas daļiņā, jā. Bet kur vēl visa plašā Āzija, Amerika, kas ir Dienvidi un arī Ziemeļi, un runājot vēl par Antarktīdu, jā. Ka pasaule ir citādāka, nekā mēs domājam. Bet lai mēs saprastu, kāda ir šī pasaule, tā kā bērnam caur pieredzi tā ir jāpiedzīvo. Ar grāmatiņu nepietiks. Jā, tu kādā savā postā atzini, runājot par citiem pasaules nostūriem, ka tu šobrīd esi tādā dilemā, tu nevar saprast, vai New York vai Senegāla ir tā tava mīļākā vieta. Kāpēc no tām trim apmeklētājām, jā, jums bija Mauritānija un arī Maroka, kāpēc tieši Senegāla? Nu, zini, Maroka vienmēr man būs ļoti īpaši, mēs tur esam bijuši daudz un vienmēr esam atgriezušies, un tā ir kaut kā pavisam citādāk uztverama. Mauritānija tev atstāja pavērtu muti, jo tu neesi gatavs tam, kas tur notiek, un neesi gatavs redzēt to, ko tu tur redzi. Un tā ir tāda, tā nav vieta, kur ar ģimeni doties atvaļinājuma braucienā. Tā ir, jā, tā ir tāda ekspedīcijas vieta, kur tu brauc mācīties pasauli. Un Senegāla, tas tropu siltums, cilvēku plašie smaidi, tās krāsas, tas viss kopā, laikam, tā ļoti, ļoti tuvs. Tās garšas, kaut kas tas viss tā saliekas tādā smukā zīmējumā, kāpēc tā Senegāla, ka viņa tāda. Un tas savā ziņā ir sapnis. Sapnis nokļūt tur, un kur mēs uzlikām kā tādu mērķi, ka mēs tur aizbrauksim. Un tur tu esi nokļuvis, un tāpēc varbūt kā tāds, jā, tāpēc tik īpaši. Bet joprojām New York, ja tu man šodien Es tieši gribēju teikt, ja šobrīd, kad ir pagājis laiks, tad tu tā kā tomēr New York, jā? Ja tu man šodien prasti, tā tomēr ir New York, jā, New York, laikam nekas neatņems. Es esmu savā būtībā New Yorkiete, jā, man gribas to New Yorku. Lai gan esam rakstīju meiteni, kas dzīvo Ņujorkā, kas šobrīd ir ārpus Ņujorkas, lai pārdzīvotu vienkārši šo laiku, jo Ņujorkā ir ļoti, ļoti grūti šobrīd. Un rakstīt, zini, tā vairs nav tā Ņujorka, kuru tu zināji.
kur tu iepazini. Tā nav vairs tā pulsējošā dzīvā. Tā, tas viss, kas notiek, tā ēna un tā sēru sajūta ļoti, ļoti ienākusi pilsētā šobrīd. Bet mēs zinām, ka viss ir pārējošs. Un pāriet viss un beidzas kari. Un pasaule atkal elpos vieglāk. Un mēs zinām, ka tā vienkārši ir, ka tāds ir pasaules ritējums. Tā vienkārši ir, un šobrīd, jā. Nu, lai tas ir sliktākais, kas ar mums notiek. Savā ziņā, jā. Mēs mēs nezinām īsti, kas... Jā, es tā līdz galam nevaru pateikt arī patiesībā. Jo, zini kā, man šķiet, mums ir baigi viegli runāt par to, ka tas nav nekas traks, kamēr tas neskar mums personīgi. Jā, protams. Kamēr tas neskar manu ģimeni, kamēr neviens no maniem mīļiem nav aizgājis tikai tāpēc, ka ir šis vīrus. Jā. Ir man kaut kādā ziņā viegli teikt, nu, ka tas iespējams nav tik traki. Bet tad, kad tas skar ļoti, ļoti personīgi un ienāk tevī tavā drošajā, ģimenes un draugu lokā tavā drošajā pasaulē. Nu jā, tad es domāju, ka mēs domājam pavisam citādāk par to visu. Man ļoti daudz šobrīd pasaulē cilvēki domā. Nu jā, tāda ir tā pasaule, vai ne? Viens kempers, 24/7 ar vīru, diviem bērniem, strīdi, nesaskaņas, būšana slēgtā Telpā? Jā, mašīnā, telpā. Kas tev bija visgrūtākais? Ne, vīram nav nevainas. Un bērni man ir ritīgi forši. Visgrūtākais ir pašam ar sevi tik galā. Ar savām emocijām, ar sevi. Jo tu esi neparastā vidē, neparastos apstākļos. Un pats tu sevi tur esi ielicis, tu pats esi gribējis tur būt. Un... Jā, ar savām tādām emocijām, kaut kādām, jā, ka visi brīžiem ir par daudz stresa menedžmentu, jā, kaut ko tādu. Nu, tas laikam bija tas visgrūtākais. Un tad, kad ir kāds milzīgs izaicinājums, piemēram, bērni saslimst, jā, tu sagribi uz mājām. Un tu sev sāc pārmest, kāpēc tu vispār esi kaut kur braucis, jā, ka tas bija vienkārši sviests un tiem citiem bija taisnība. Sviests tas ir, kur nav jābrauc, man ir muļķības, ko tu dari tagad, un tu ļauj tādu citu cilvēku šaubām pārmetumiem sevi ienākt. Un, jā, tāda tikšana galā ar sevi un saprast, kur ir tas mans centrs un es tiek iecentrējos un tagad ir tā un ir kāds izaicinājums, mēs ar to tiekam galā. Tāda struktūrētība pašā sevī. Bet šis piedzīvums ļoti, ļoti strukturēja, ļoti iemācīja daudz, ko atklāja par mani, par to, kā es, cik brīžiem histēriski es varu uztvert pasauli, ja, un kāda notiekuma. Man vienmēr likās, nu vīrs taču pārspīlē, tā nav. Tagad tu sevi redzēji visās krāsās. Ir. Protams, ka braucot uz Āfriku, jūs noteikti daudz ko studējāt un centāties maksimāli saprast, kas jūs sagaida, bet kas ir varbūt tas, kas tevi visvairāk pārsteidz, kur tu nu, negaidīji? Es negaidīju, ka Mauritānija nav arābiska. Es kaut kā biju salasījusies un sapratus, ka viņa ir vairāk arābiska, nu, tāda Marokai kaut kas pietuvināts. Un arī daudzi man teica, jā, un tas ir tā, viņa ir līdzīgāka Marokai. Senegāla būs tāda pilnīgi citādāka. Un jā, un Berberi, protams, tur arī ir, un viņi dzīvo nu, arābiskās vēsmas tur ir un daudz, un tās dzīvo dziļāk tuksnesī Sahārā. Bet es kaut kā nebiju sapratusi, ka Mauritāna ir tā Āfrika. Ja? Un daudz arī, ka mēs ieradāmies vietējais, ja, ka nu tā kā laipni lūgt īstajā Āfrikā, un tad tikai man pielic, par ko viņi runā. Ja? Ko tas vispār nozīmē? Es nebiju kaut kā tam gatava, ka tā būs tik skarba, ka tā būs tik tieša tāda, tik negaidīta tāda, tik šokējoša kaut kādā ziņā. Es tam nebiju īsti gatava. Un zini kā, tu jau arī lasi tādas ceļojuma blogus un, protams, skaties, ko citi ceļotājiem, saskaties YouTube un salasies grāmatas un salasies ceļavežus un ko tik tu nesalasies, visu kaut ko tu salasies un Wikipēdijas, šmikipēdijas, visu, ja? Un,
Un tad tu nokļūsi te visā un tev liekas, es būšu gatavs tādai situācijai. Un tu neesi. Jā, tas laikam. Arī Gambijā sastopoties ar korupciju, mēs tik daudz salasījāmies un zinājām, ka, jā, ka vīri formas tērpos ir ļoti korumpēti un ka viņi gribēs no tevis kaut ko, bet tu nesaproti, kā tas ir īstenībā. Un, jā, kāds no mums varētu teikt, nu, kas tad tur? Nu, tā vienkārši ir, kas tad tur? Mm. Bet tad, kad tu to tiešām sastopies aci pret aci un esi tajā situācijā, un tu saproti, vai nu tu tagad maksā, vai nu tavs tālākais dzīves gājums ir nesaprotams. Jo tev jau ļoti skaidri liek noprast. Mm. Tev ļoti skaidri liek noprast, ka te tavas pasaules likuma nedarbojas. Tas, kā tu domā, nedarbojas. Un ka šeit pieder vāra tiem, kas ir formas tērpos. Un atliek pateikt tikai vienu vārdu. Un tava dzīve būs pilnīgi citādāk. Un tu saņem, tu neesi gatavs tādiem draudiem. Tu gribi tā atrisināt un, mm. un, jā, un tu sabaidies. Mm. Lai gan teorētiski, ja tu saproti, ka tas tā būs un tā ir uzbūvēta šī pasaules daļa. Tas nav tā pierasts, tu jau tā kā dzīvo pēc tādiem tu dzīvo pēc Eiropas, likumiem. Jā, kaut kādiem. Tu jau gribi atvest savus likumus uz turiem. Mm. Tu jau negribi pieņemt to, kas tur ir. Par to ir stāsts. Mēs katrs aizbraucam to savu sainīt. Un es zinu, ka ļoti daudzi par to, piemēram, par Londonu. Ja man māc dzīvo 10 gadus Londonā, viņi saka, tā visas kultūras ir un tie cilvēki, kas šeit ir ieradušies. Viņi tiešām to savu kultūru atved līdzi un savas parāžas un tradīcijas. Un, kas ir viens un tas pats. viņi atved līdzi to savu. Ja? Mm. Un tu redzi rajonus, kurā galvenokārt dzīvo indieši. Un viņiem ir, un viņi vāra cep uz ielas, un ir viņu veikali, un viņi staigā viņu pierastajā apģērbā, un viņi atved līdz. Un tu jau īstenībā esi tieši tāds pats, tev ļautu, tu jau aizvest, tu zini, kur iet līdz to savējo. Tu gribētu, lai ir te, un visi teikt augsto zupiņu uzēd, un nu, ka tu ved līdz šo, un tu atbrauc, un tev jau gribas, lai pag. Vai mēs kaut kā pamanām? Jā, vai ne? Ka mēs tā. Bet nav jau tāds pamanām. Tā kā tur ir. Āfrika tev lika raudāt? Tieši, es nedomāju vienkārši tur kaut kādu iekšējie savu pārdzīvojumu, bet redzot kaut ko un piedzīvojot. Mm. Mm. Jā, protams. Jā, jā. Un, nu, to nevar aizmirst. Tā, visas tās bērnu acis, kas uz tevi skatās un tev lūdz, nu, tu nevari to vienkārši aizmirst. Tas ir tāds baigi grūti sagramojams, grūti pārdzīvojams un saprotams. Un ka tu nevari jau izglābt visu pasauli, tu nevari izglābt katru bērnu. Tu nevari izglābt katru bērnu pasaulē. Un tu gribētu, lai ir citādāk. Tu nevari. Un tas, cik ļoti mēs piesārņojam pasauli. Mēs ar vīru patiesībā par šo viņš diskutēja, un es tādā nesapratnē, nesapratnē, jā, kāpēc cilvēks nemēģina savākt. To, ko viņš nomet. Kāpēc viņš nemēģina? Un vīrs vienmēr saka, Kristīna, ir jādomā no otra gala. Kāpēc mēs neražojam bez iepakojuma? No šejienes ir jāsāk domāt. Jo tiem cilvēkiem tas arī tas nav ierasts. Tā nav bijis. Mm. Ja, viņi to nesaprot. Viņiem tas ir atvests. Ja. Un, jā, ka pasaule ir ļoti, ļoti piesārņota. Mēs vienkārši ar saviem lēmumiem, jo tā vienkārši kaut kā ir vienkāršāk, vieglāk. Turpinām to piesārņot. Bet bērni bija tas, kas visvairāk. Un nu, tādas sirsnības īstas. Nu, ka tie cilvēki, kuriem īsta nekā nav, un viņi no tevis ar neko neprasa, nu, ka tik ļoti tāda īsta patiesa cilvēcība tur ir. Nu, tāda sirsnīga. Ka tos bērns spēlējas kopā ar viņu bērniem, un tu redzi, ka tur tādas īstas foršas attiecības ir. Jā, no tā
iesmeldzis. Bet tā raudāt, protams, ka es raudāju. Nu, tā visu kaut kādiem niekiem sīkumu, es arī mājās paraudu. Un es jo, paraudu. Trīs minūtes. Tu daudz arī rakstīji par vietējām sievietēm un atšķirības starp eiropietēm un vietējām sievietēm. Jo Marokā sievietes drīkst iegūt izglītību tikai pēdējos 30 gadi ar kaut ko ir, jā. Kā tev šķiet, varbūt, nu, tās pasaules ir ļoti atšķirīgas, bet ko Āfrikā dzīvojošām sievietēm varbūt vajadzētu aizgūt no Eiropas sievietēm un varbūt ko otrādāk? Ko mums vajadzētu aizgūt no Eiropas? Mums vajadzētu tādu pārliecību par sevi. Senegālietēs ir milzīgs pārliecība. Viņas ir tāds, tik drošas par sevi. Un ka viņa tāda mamma, ko šāk leitā nāk, un viņa tos tā kā sveika ar tādu pārliecību sevi. Ja? Man gribētos, ka mēs to aizgūstam. Ai, vai es gribētu viņā vest kaut ko no savējā. Zin kā, vairs negribas neko. Ne. Vairs tu brīžiem esi tā dabūjis pa mīzu par to, ka tu esi gribējis kaut ko, lai viņi pieņem, ka tā ir. Bet jā, izglītības iespējas gan gribas, lai ir. To ļoti gribas. Un cik tu redzi, ka tas cilvēks ir atvērtāks pasaulē un kārāks uz pasauli, ka viņam ir iespēja mācīties. Mēs satikām Aišu, meitene Aiša, kas bija Omāra, brāļa sieva. Viņa ir senegālieta, Omārs ir Mauritānis. Un viņa atbrauk uz dzīvot uz Noudibu, Mauritānijā, jo viņi ir precējušies ar Omāru brāli. Bet viņi gatavojās, toreiz mēs bijām pie viņiem, varbūt janvāra sākums, jā, bet viņi gatavojās, ka viņi brauks atpakaļ, jo viņai ir jādod augstskolu, jāstudē. Viņa bija trešajā kursā. Treši, kaut kas ir to. Un kad tu redzi, kā viņai dēga acis par izglītību, par iespēju mācīties, un viņa studē ekonomiku, man liekas, wow! Un ka tai sievietē ir tāds, ka viņa to vēlas, ka tā ir viņas izvēle, viņai ir iespēja to darīt. Un man gribētos, lai visiem iespēju Gambijā mēs redzējām katru bērnu skolas formā. Un tu redzi, viņi iet uz skolu, un tu ļoti par to priecājies. Cik forši, ka cilvēkiem ir iespēja mācīties par to, nu, jā, par sevi, par to, kādā vidē, kur mēs dzīvojam, kas ir pasaule. Ka vispār cilvēkiem ir mācīšanās iespēja. Un jā, tādu iespēju visām sievietēm, visām, es nezinu, muļķīgi jau tā teikt visām, ne? Nu, tām, kuras vēlas. Tām, kuras vēlas, jā, ka tām, kuras vēlas, ka tāda iespēja jā, ir. Nevis, ka tu ļoti, ļoti vēlies, bet tava ģimene nevar to atļauties. Jā. Un tu paliec vienkārši vēloties. Un tad tev sāk dzimt bērniņi, un tu kaut kā atsakies no tā sava vēlmes, sava sapņa par to, ka es gribu mācīties. Un sievietēs ir vēlme mācīties. Un tu redzi, cik tas ir skaisti. Un tu redzi, cik cilvēks īstenībā pārdzīvo, ka viņš nemā kaut ko. Jo Senegālā bija gadījums, ka mēs pirkām pončikus, tāds beņa, tu saucās par beņa. Nu, jā, tādi heļā vārīt pončiki, un kā sievietēm. Mēs pirkām 12, un mēs viņai sakam ieliec vienā maisiņā, un viņa tev nevar vienā maisiņā ielikt, jo viņa nevar saskaitīt. Un cik ļoti viņa jūtas nērta par to, ka viņa nevar. Un tu redzi, ka viņa gribētu varēt, bet viņa nevar. Jā, un viņa grib tev salikt tos nu, visos, nu atsevišķi mēs viņus ir iemācījusies, jā. Četri vienā maisiņā, tik tas nu, ir tik, jā. Un ka tas cilvēks nav priecīgs par to, ka viņš nevar. Jā, tāda iespēja mācīšanos. Jā. Jūs kempers ir palicis Marokā, jo jūs atpakaļ lidojāt. Un cik es saprotu, jums bija pavasarī plānots, tas ir tagad doties tagad. Viņam pakaļ. Kāds šobrīd ir tas plāns attiecībā uz kemperu? Es saprotu, ka ir viss ļoti nenoteikts un ir grūti kaut ko paredzēt, bet vai jūs tā kā, jums ir jāmaksā par kaut kādu to vietu? Nav plāna, saprotu. Šobrīd mēs esam sapratuši, ka mums vienkārši ir jāgaida. Nav vizējis, nav risinājums. Ir jāgaida, kas notiks Latvijā ar ārkārtas stāvokli. Mums jāsaprot, kas notiks Marokā ar ārkārtas stāvokli. Marokā ir ļoti stingri.
Viņi patiesi visi ir mājās, mošejs ir cieti, un ja ir mošejs cieti, tas ir ļoti nopietni, jo cilvēkiem marokā reliģija ir svarīga viņu dzīves sastāvdaļa. Un viņi visi, jā, ir veikali cieti, kafēni cieti, viņi visi ir tiešām ļoti, un viņi arī ievēro, ko saka karalis, viņi arī ļoti ieklausās, viņi arī ieklausās tajā. Un, mums vienkārši jāļaujās. Mums ir jāizved līdz jūlija vidum automašīnu ārā no Marokas. Tā automašīna savē jau drīkst turēt tur tikai pusgadu, un tad tevi tā ir jāved ārā, ja tu nevēlies soda naudas nepatikšanas un automašīnas konfiskāciju. Šī situācija, protams, visu ietekmē. Mums bija doma, ka iespējams mums ir jāsazinās ar vēstniecībām, nu, kas ir tuvākās tepat Skandināvijā. Mēs esam mēģinājuši to darīt citu jautājumu dēļ, kad mēs gatavojāmies. Mēs esam mēģinājuši sazināties ar Mauritānijas vēstniecību, kas ir Eiropā, kādā no Eiropas valstīm, un saprotu, ka tas ir diezgan bezjēdzīgi. Tad viņi saka vienu, bet aizbrauc tur un tur notiek pavisam citādāk. Viņi saka, tā nav taisnība, ko jums teicu. un, viņi ir maksas stāvvietā. Automašīna ir maksas stāvvietā. Jā, mēs maksājam par katru dienu, kad mūsu automašīna tur ir. Tā summa nav kosmiska, tie ir apmēram 100 eiro mēnesī, nedaudz pāri, bet tik un tā. Bet stāsts nav par to laikam, stāsts ir par to, ka mēs vispār vēlamies savu automašīnu atgūt. Un neviens neparedzēja, ka tā būs. 20. martā manam vīram un dēlam bija jālido uz Maroku, un tad pievienotos es vēlāk, viņu lidotu, brauktu arī vīra mamma. Viņi dotos piedzīvojumā uz Tuksnesi un vīrs parādītu mammai Maroku. Un tad lidotu es un mēs dzītu automašīnu ārā no Marokas, ja automašīna ir uz manu vārdu. Un automašīna drīkst izdzīt no valsts tikai īpašnieks. Mm. Ievest valstī un izvest no valsts var tikai tā īpašnieks pilnvaras netarbojas. Nu lūk, un mūsu viss plāns, protams, pajuka, jo lidojumi, protams, tika atcelties tajās ārkārtas situāciju. Un šobrīd mēs vienkārši gaidām. Mēs nezinām, kā būs. Jā, mūsu plāns bija, ka mēs šajā laikā jau, kas ir šis un mājas, ka tas noteikti būs laika, kur mēs pavadīsim Spānijā, Portugālē. Un tad mums bija plāns doties uz Balkāniem. Jā, automašīna dzīta tajā virzienā. Visticamāk atlidot uz Latviju. Un tad braukt uz Balkāniem, braukt daļu, atkal atlidot uz Latviju. Nu, jāreiz automašīna ir nonākusi tik tālu, kur tā ir. Ir ļoti neapdomīgi to dzīt uz mājām, šurpu turpu vadāt. Tas ceļš ir tāls, ilgs, un tā ir 99. Gada automašīna. Tas nav ar mūsdienu automašīnu aizbraukt šo ceļu. Un tur ir arī aizmugurts, kas saprotu, tavs vīrs pats neizteroja, tā kā tas ir tāds vēl arī. Tur ir sirds ielikt tajā mašīnā. Tas ir tas sapnis. Mums vīrs ik pa laikam saka, es ilgojos pēc mūsu Toyotas. Mm. tas ir tāds, viņš saka, tāda dzīves sieviete tev savā ziņā. Un ka tas ir tas tavs sapnis, tas tavs lolojums, kam tu esi atvēlējis arī daudz līdzekļu. Tas nav bijis mazs finansiāls ieguldījums. Mm. Bet vairāk par to, ka jā, tāds personīgs atmiņas ar to. Jau attiecības izveidojušās. Jā. Mēs nezinām, kā notiks tik līdz, ja robežas atvērs Maroka un Latvija, un arī Eiropā būs sajūta, ka, kad mēs trīkstam, mēs tīri tehniski izdzīsim viņu ārā no Afrikas. Bez ceļojuma, bez izdarīsim to, kas ir jāizdara. Jo tad, ja mēs viņu dabonam Eiropā, tā jau ir pavisam cita sajūta. Kāpēc mēs neatstājām Spānijā? Jo mums bija doma, ka mēs atstāsim Spānijā. Ka uz mājām nebija vairs spēka atbraukt. Ka mēs brauksim līdz kaut kur Malagā, visticamāk, atstāsim. Kāpēc? Tāpēc, ka runājoties arī ar mūsu draugiem, kas dzīvo Marokā, daudz drošāk ir atstāt automašīnu tur, kur viņi ir šobrīd. Vienkārši atstāt neapsargātā vietā Spānijā, tas nav citas valsts numuri, zādzības un vispārējais Spānijai esot ļoti raksturīgi. Un vienkārši automašīnu atstāt arī pie draugiem, mēs varējām atstāt pie draugiem. Viņi saka, nu, mēs nevaram uzņemties tādu atbildību. Mums automašīna arī Marokā saskrāpēja. Jā, no rīta vienkārši nāca, tev durvis ir saskrāpēts un iebuktēts ar akmeni. Nu, tu jau nezini, kāpēc un kāds bijis motīvs, kas par iemeslu. Vienkārši atstāt arī šobrīd, tur, kur tā ir, mēs esam saņēmuši fotogrāfijas.
Ka viss ir labi. Jā, ka viss ir labi. Nu, cilvēkiem, kas tur, nu, kamēr vēl varēja ceļot, ceļoja un sūtīja. Un, nu, tā automašīna tur ir. Man liekas, par Āfriku var runāt ilgi un dikti. Un es gribēju, lai tu visiem atgādini, noreklamē. Shortcutā, ja es nemaldos, ir iespējams noskatīties visus sešus. Jā. Reklāmas pauze. Reklāmas pauze, jā. Reklāmas pauze. Kristīna Virsnīca. Jā, Virsnīca Āfrikā. Realtātes piedzīvēm šovs Virsnīca Āfrikā. Sešas sērijas, divas Maroka, divas Mauritānija, divas Senegāla. Visas uzreiz ir noskatāmas nobiņģojamas, kā es saku, moderni. Biņģojami. Jā, jā noskatāmas Shortcut LV sadaļā films. Un šo sadaļu ir iespējams abonēt 30 dienas bez maksas. Tas nozīmē, ja jūs nekad neesat pietuvojušies pat Shortcutam un jums nav nejausmas, kas tas ir un kā tas darbojas, jūs varat abonēt 30 dienas bez maksas un noskatīties. Un tālāk izmantot pakalpojumu, tā jau ir jūsu vēlme, un jūs atrodat vēl kaut ko sev tur saistošu un interesantu. Taču šobrīd sestdienās 360 kanālā arī ir skatāms Āfrikas piedzīvojums. Pirmās trīs sērijas jau ir bijušas Marokā un Mauritānija, un tad šajā sestdienā Jā, vēl ir Senegāla palikusi, bet tur tā interesanti. Viena iepriekšējā sērija, kas ir parādīta, un viena jaunā klāt. Nu, tā kā kādu brīdi vēl 360 TV būs iespēja noskatīties. Cikos ir sestdien? 20.30. Ļoti labs laiks! Noskatoties pulkstens 10. sestdien šo interviju, un pēc tam vakarā pulkstens 10. noskatīsies, kā reiz Āfrikas piedzīvojumi. Jā, kādas sērijas. Ā, cik forši! Jo, jā, tas ir superīgs raidījums īstenībā. Tas ir daudz foršāks, nekā es biju iedomājies, ka tas būs. Un viņš ir pat mums skatoties aizraujošs. Un, jā, mans vīrs no ir noskaties, es nezinu, cik reiz. Viņš saka, zini, kaut kā citu ieraugās. Jā, dažreiz tā ir. Un tas ir forši. Es gribēju ar tevi parunāt arī par attiecībām. Nu, parunāju par attiecībām. Jo tu esi viena no tām publiskajām personām, kur runā ļoti atklāti, kur nekautrējās runāt par savām attiecībām. Jā. Jo mums ir attiecības. Mums visiem ir attiecības. Kaut kādas attiecības mums ir ar citiem cilvēkiem. Mēs nedzīvojam vieni paši pasaulē, ne? Tāpēc. Jūs ar Kasparu esat precējušies 13 gadus, vai vismaz kopā esat 13 gadus? Jā, mēs esam, nu, mēs jau arī uzreiz aprecējāmies. Jā, pāris mēnešus pēc jā. Tam. Tu atzini, ka jūs pirms kādu laiku jūs bijāt atsvešinājušies un jums ir bijuši dažādi tie periodi jūs attiecībās. Kur jūs esat šobrīd? Šobrīd mēs esam pēc ilgiem laikiem foršākās attiecībās, nekā mēs bijām pirms kādu laiku. Vēl pagājušā gada vasarā tās nebija tik vienkāršas. Kā ir šobrīd. Ir ļoti laba sakustēšanās notikusi. Tuvāk vienam pie otra. Ir forši vakarā apskaut otru, pateikt viņu mīli un iet gulēt. Nevis, kad katrs pagriez muguru savu pusi un no rīta pat nepateik labu rīti, jā, kad pamosties. Un arī tagad šorīt vīrs ļoti, ļoti agri devās prom uz maizes ceptuvi. Un es jūtu, ka ir agrs rīts, bet ļoti agrs rīts, jā. Un ka kāds man nobuķo. Un tā ir forša sajūta būt atpakaļ tur, kur tu kādreiz esi bijis. Es nevaru teikt, ka mūsu attiecības ir, vāu, viena pļava, cik superīgi mēs teicu, sadevušies ar rokām skrienam, tie pa to pļavu un pienenes putas visām pusēm, jā. Tā nav. Tā galīgi nav. Taču ir kļūst vieglāk elpot. Un gribas būt šajās attiecībās, jo ir ļoti gribējies nebūt. Tiešām ir ļoti gribējies nebūt. Un ne man vienai, arī otram cilvēkam. Tas jau nav tā vienvirziena. Mm. Tas nav, attiecības nav vienvirziena ceļš, vispār nekad nav bijis. Un es nezinu, kāpēc mēs par to tā nerunājam. Nesen bija intervija žurnālā UNA ar mani. Un pēc tam fragments no šī raksta nokļuva ne tur, kur es gribētu, lai viņš nokļūst. Klasika. Jā, nav tā, ka es būtu gribējis, spēju pārdzīvoju par to, tāpēc, ka uzlikt skandalozu virsrakstu. Virsnīcija krīze nav beigusies. Un izraut no konteksta vienkārši visu, kas ir. Jā, un lai gan žurnāls mēģina pārliecināt, kas ir kontekstā. Labi. Bet tā, un tādi jāsaņem tādus. Nē, nu kāpēc par savām attiecībām ir jārunā? Kas notiek mājās, lai paliek mājās?
Tie ir tie komentāri, jā. Ko tu kas te tagad, kas ir? Katrs pats lai, ko te tagad klaigās pa pasauli? Kā nav kauna? Bet es jau nestāstu. Kas nav kārtībā? Es neiznesu savu netīro veļu, neizgāžu, nemazgāju publiski. Es vienkārši runāju par to, tu ir kaķis! Nē, man nav kaķis! Tas ir kaimiņa kaķis, kurš Čau! Loks pie baļā! Neču? Labs! Bet jūs neredzat. Varbūt kādā brīdī. Šāds. Cerams, ka un, ne. Nu jā, es vienkārši runāju par to, ka hei, cilvēki ir okei okay pateikt, ka man šobrīd attiecībās nav vienkārši nevis iziet uzlikt smaidiņu un iekniept otim šitā, mēs nedaram, jā. Publiski. Jā, šī tā nāstumuk un aiziet mājas, iekāpt automašīnu un kliegt vienam uz otru. Jā, ka tu esi teikt, bijis ar draugiem nocieties, jā, nu, labi uzvedies un tad iekāpt automašīnu aurēt. Kāpēc? Un pateik godīgi, kā mums iet. Un tad tā pasaule arī kļūst atvērtā godīgāka, vienkāršāka. Nu, iznākt no slēpņa, jā, iznākt no savu slēpņu un neizlikties. Man liekas, tā ir tāda godīga dzīvošana pašam pret sevi. Neizlikties, ka man ir foršas attiecības, ja tās nav foršas. Neizlikties, neiet uz intervijām un nestāstīt, cik superīgi satiecīgi mēs dzīvojam. Man ļoti žēl, ka jums tā nav un man ļoti žēl. Ja. Nedarīt to. Kāpēc to darīt? Kāpēc slēpt? Es nesaprotu īsti. Es neredzu, man nesaliekas manā pasaules uzturē un sapratnē, kāpēc tā. Es nezinu. Jūs diezgan ātri apprecējāties, jūs bijāt pazīstami vien pāris mēnešus. Jā. Kā tev šķiet? Nu, tas ir, protams, tāds impulsīvs lēmums. Jūs viņu ieraudzīsiet. Čau! Nu, kā tev sauc? Tu esi kaķi cilvēks vai neizkaķi cilvēks? Vispār es esmu suņi cilvēks. Es arī. Lai man piedod visi kaķi cilvēki. Piedod kaķi, mēs esam suņi cilvēks. Tu varētu būt suns. Čau! Jūs apprecējāties vien pēc pāris mēnešiem. Pazīšanās. Kā tev šķiet, kāds būtu varbūt tavs ieteikums? Vai ir vērts iet to impulsīvo ceļu un ļauties tām emocijām un precēties? Vai tomēr iet to tradicionālo, ka mēs iepazīstam viens otru un tad mēs stūrējam laulībā? Nē, ļoti, ļoti svarīgi iepazīt vienam otru. Bet es nezinu, vai tas izslēdz laulību uzreiz. Nu, es nezinu, tu... Zinu, tagad pēc 11 gadiem ir tāda baigi divējādā sajūta. Tā nav ļoti viennozīmīga. Toreiz man likās, ka tas ir prātīgākais lēmums, ka tā ir jādara un tas ir forši. Un liela daļa manis arī šobrīd saka, ka tas bija forši, tā kāds diena ir neaizmirstam. Un bija dzīvē brīži, kad bija ļoti, ļoti grūti. Un tas ir tas, kas man ir turējis atpakaļ. Iespringt, mainīt, iet uz sarunu. Lai attiecības būtu labākas. No otras puses, nu var jau arī vispār neprecēties. Nu, ja viens otram esam pateikuši, mēs esam šobrīd kopā, nu jā, var arī vispār neprecēties. Es neesmu tāda, zini, galējības. Es neesmu teikt, nē, nu ja kopā, tad tikai jābūt laulībā. Jā, bērnam jābūt cimušam laulībā. Jā. Manī nav šīs galējības. Vai nē, es esmu pilnīgi laulības noliedzēja. Ka nē, tas ir pilnīgs absurds. Un es, arī manī šis nav. Bet es saprotu arī cilvēks, kuri negrib precēties, kuri negrib bērnus, kuri kaut ko negrib. Es patiesi saprotu, ka tā drīz būt. Cilvēks tā drīz gribēt vai negribēt. Bet iepazīt ir ļoti, ļoti vērtīgi un vērtīgi. Jo mēs jau redzam tikai to labumus, jau ir tas aizmiglotais filtriņš priekšām acīm. Un mēs kaut ko negribam pamanīt. Bet tās iezīmes jau var pamanīt diezgan tā, nu, uzreiz. Tik prasmīgi slēpties mēs neesam īstenībā. Ja? Bet tas bija skaists notikums, tas bija skaists piedzīvojums. Un kāds diena bija vienkārši fantastiska, brīnišķīga diena manā dzīvē. Es no tās neatsakos. Nē, bet muļķīgi te teikt, kā es nožēloju to visu, vai ne? Un es tiešām nenožēloju. Kāpēc es nožēloju? Divi bērni, 13 gadus ir nozīmīgs posms. Jūs arī esat izgājuši dažādiem posmiem caur savās attiecībās. Jums ir bijis no attāluma attiecībām Rīga, Maskava līdz 24/7 vienā automašīnā divus mēnešus. Kas ir labākais un sliktākais abos scenārijos? Attēluma attiecības ir ļoti grūtas attiecības. Tāpat kā visu laiku būt kopā ir ļoti grūti. Tie abi ir ļoti grūti attiecības. Tāpēc, ka tās ir galējības. Proti, tas nav tā pa vidu. Un tad, kad mēs esam galējībās, tas nevar būt vienkārši. Nu, nekas radikāls nav cilvēkam veselīgs. Ne radikāls sportošana tā, kas sevi izdzen. Ja?
vai radikāls sēšanas veids, nu, tāds, ka ne pa labi, ne pa kreisi, ja, ka tikai šitais. Nu, ka es ieeju tādā fanātismā. Un šīs abi modeļi ir nedaudz fanātiski. Nedaudz. Daudz fanātiski. Daudz fanātiski. Attāluma attiecības ir ļoti grūtas, jo tu iemācies būt pats par sevi un vairs negribi rēķināties ar otru cilvēku vēlmēm un lēmumiem. Un tev liekas, ka viņš tev nāk tavā teritorijā un tev gribas tagad to kaķi tā škic, tagad ej apakaļ pa logu ārā. Ja? Un atkal tuvu cieši, tu nespēji izturēt to berzēšanos. Tev nav vietas ielpai. Ja? Man ir ļoti svarīga vieta ielpai, ka tā ir mana vieta, man. Es esmu tagad viena pati šeit un es drīkstu būt ar sevi un saprast, kas man šodien ir svarīgi vai vispār, kas man ir svarīgi. Un, ka es varu tā brīvi ielpot, nevis mēs visi tā saspiedušies cieši kopā esam. Ja? Un šis laiks, kurā šobrīd mēs dzīvojam, viņš arī nav viegls, tāpēc, ka ļoti saspiedušies kopā daudz dzīvo. Daudzi nav mainījies, tāpat cilvēki arī iet uz darbu, un, bet daudzi ir kopā un dienā. Un tas nav vienkārši modelis. Strīdi aizšķiļas daudz ātrāk, jo Facebookā ir grūtāk sastrīdēties. Messengerī sastrīdēties. Vienmēr man iziet ārā no sociālajiem. Jā, nu zin, ka tu jūti, ka tu esi tāds kašķīgs un besi, un tu varētu sarunāt uz tādas glupības, vai ka tu jūti otrs tāds, ir tu kaut ko izdomāt, saka, kā parunājam rīt, jā. Un tu vari aiziet no tā. Šobrīd no tā baigi aiziet nevar. Tu visu laiku esi kopā. Un galējības. Bet nu, kādu laiku vēl šādi mums ir jādzīvo šai galējībā. Tu arī rakstīji runājot par galējībām, kad jūsu attiecības ar vīru ir tā kā no sajūsmas līdz bezdibenim, kas man likās tāds foršs kontrasts. Kā tev vispār ir? Tu ilgojies pēc tādām mierīgām, viegli plūstošām, paredzamām attiecībām, vai varbūt tava tā mīlestības sāls slēpjās tajā no sajūsmas līdz bezdibenim? Nē, es esmu sapratusi ejot psihoterapijā, ka mana sajūsmas sāls neslēpjas šajā. Mm. Man ir svarīgi, lai mēs varam šādi iet, bet es gribu, lai nav šādi un tad šādi. Ja. Mēs varam, jo visas attiecības viļņojās. Un kamēr tas ir virs tās pozitīvās līknes, psihoterapeits dzīvē uz tāfeles un stāsta un skaidroja teoretiski arī, tikmēr viss ir okay. Bet tad, kad mēs esam šeit dziļajā tādā kūņāšanās dubļos periodā vai vispār visu attiecību garumā, nu, tad tas ir ļoti emocionāli nospiedoši. Ļoti, ļoti emocionāli nospiedoši. Nervu sistēma netur to vienkārši. Un es gribu to rāmumu. Es gribu. Ka tā ir tāds, es zinu, man viņas ir, un es viņās jūtos droši. Labi, mēs šodien sastrīdējāmies, bet kopumā es viņās jūtos droši. Nevis, ka katrs strīds tevi vienkārši iedzen paniku, un tu nezini, kāds būs tālākais risinājums, ko, kas tagad notiksies, ko mēs, kā mēs. Ja? Ka tā sajūta tevi ir tik ārprātīga. Es negribu to, nē. Man tas, tam rāmumam nav, tas nav nekas slikts. Tai sajūtu rāmumam, ja, tai stabilitātes sajūtai, tas nav nekas slikts. Nē. Esmu Ņujorkiet, es neesmu Meksikānie. Kurš ir jūsu attiecība vai kas ir jūsu attiecība šobrīd galvenais vilcējs spēks? Tā ir tu, tas ir viņš, tie ir bērni, tā ir mīlestība, kas ir izgājusi lielam posmam cauri. Tur ir tāda apusēja vēlēšanās būt kopā. Būt šajās attiecībās, būt kopā un kopīgs pasaules redzējums. Mēs redzam pasauli vienā virzienā. Un es domāju, ka tāpēc arī mēs esam palikuši kopā, jo mēs redzam pasauli vienā virzienā. Es neraujos iepazīt nevienu citu cilvēku un viņa trakumus. Es zinu savu vīru trakumus. Un man viņi ir saprotami. Es neraujos mesties kādā citā cilvēkā un iepazīt citu cilvēku. Man to negribas. Nerauj. Nevilin. Vispār nevilin. Lai gan, zin kā, tik forši tā iemīlēšanās sajūta. Es atceros. Nu, jā, bet kamēr tu nonāc, tad tev tur jāiet un jādeito. Un kaut kādu tur vēl jāiepazīst tie, kurš tu nepārāk gribi iepazīt. Un, jā. Jums ir bijuši nu, daudz tādu varbūt, pārbaudījumu jūsu attiecībās, gan attāluma attiecības, gan 2008. Gadā jums bija finansiāla krīze, jo Kaspar biznesa, cik es saprotu, bankrutē. Jā, ritīgi ar blīkšķi. Nu, tā, ka. Kas bija tas, kas jums tobrīd palīdzēja nesabrukt un izdzīvot, jo šobrīd arī ļoti daudz cilvēku iespējams ir bankrutējuši, kāds ir zaudējis darbu, kādam nekas nav mainījies.
Varbūt kāds būtu tavs padoms šodien, atceroties to, kā jūs izdzīvojāt to 2008. Gadu? Mēs baigi neprātīgi to izdzīvojām. Mēs pārstājām baigi sarunāties. Mēs baigi noslēdzāmies. Es vēl kaut kā centos, bet vīrs ļoti noslēdzās, un viņš ļoti sāpīgi to uztvēra. Lai viņš šobrīd, mēs nesam par to pat runājām, viņš saka, ka nē, ka tā nav bijis. Bet es kaut kā, mans prāts atceras kaut ko citu. Meklēt palīdzību, emocionālu atbalstu, palīdzību, nepalikt vienam ar to visu. Tāpēc, ka bankrots ir ļoti emocionāli sadragājošs stāvoklis. Tiek atņemts drošais pamats. Mēs dzīvojam materiālā pasaulē. Mums ir kaut kas jāēd, mums ir kaut kas jālaik mugurā, mums ir kaut kur jāpaliek pa nakti. Mums ir sevišķi vēl ir bērni. Elementāra Maslova piramīda ieslēdzās. Un par to mums ir jā... Un ja mēs par to trīcam un satraucamies, tās sajūtas ir ārprātīgas, ļoti grūtas. Un nepalikt vieniem tai visā, meklēt emocionālu atbalstu. Un ja tas notiek ar ģimeni, lai cik tas nebūtu grūti sarunāties, stāstīt, kā es par to jūtos, kā es esmu nobijies, kā es nezinu, kāda būs rītdiena. Es nezinu, vai es varēšu par jums parūpēties, es nezinu, vai kas ar mums vispār notiks. Nu, mēs neko nezinām. Ja? Nepalikt vieniem tajā visā. Tāpēc, ka tas ir ļoti, ļoti sarežģīts stāvoklis. Un vēl jau arī tas, ka tu zaudē kaut kādu statusu visticamāk. Tu ir stulbi, bet tev ir kauns, ka tu esi grūtā situācijā. Šausmīga stulba sajūta tāda. Tu kaunies no tās savas situācijas. Jo kā man tagad nav naudas, un es ritīgi kaunos par to. Nu, ka tur kaut kas slēpjas, ka ir jāšķitina, kāpēc es tā jūtos. Jo es atceros, ka tā bija tāda viena no pavadošām sajūtām, kas bija manī. Jā. Un es arī baigi nerāvos pieņemt palīdzību, tad, kad man piedāvāja. Nu, kā tāda kauna sajūta, kā es tā. Tas ir grūti. Un es domāju, ka daudzi šobrīd ietam cauri. Es gribēju parunāt arī par kādu pagriezienu varbūt tavā tieši dzīvē, kas bija veselības saistīts. Tev bija muguras operācija. Tieši pirms gada. Jā, tieši pirms gada. Un tas stāvoklis bija tieši tik traks, ka tu varēji arī zaudēt spēju staigāt. Kā tas izmainīja varbūt tavu tādu dzīvi un uztveri par lietām? Vai tev notika tas tradicionālais kaut kāds pārvērtēšanas stāsts? Un kā ir šobrīd? Vai tev mugura vēl aizvien ir tas, par ko tev būs jādomā visu atlikušo dzīvi? Mm-hmm. Zini, kā es tagad pēdējās dienas kaut kā savādi. Es pēdējās dienas vakarā, kad apguļos gultā, es kustinu pēdas. Un vajag pasakos par to, ka es jūtu, ko es daru. Un kas var staigāt. Iespējams, tas gads ir kaut kāds aplis noslēdzies. Starp citu, tad, kad bija pagājis gads, es ļoti... Nu, to dienu arī tagad, tas bija pavisam nesen. Jā, es cilāju dokumentus, jo kādu pārskatu jāiesniedz, jā, veselības izdevums, tu drīkst iesniegt, jā. Un tad man tā tik spilgtas tādas emocijas raisījās. Un man ir kāda fotogrāfija, kuru sevi es esmu nofotogrāfējusi. Kā es negribu justies nekad. Man ir viens video iefilmēts, liekas, mazāk pat ne 15 sekundes, bet toreiz es padalījos ar to, kas bija tikko pamodusies pēc operācijas. Un tos es esmu saglabājis sev brīžiem, kad es aizmirstu, cik vērtīga ir mana veselība. Tas tāds mazais atgādījums. Jā, un man vajadzīgs. Es varu ieiet tādā baigā pats par sevi saprotams stāvoklī. Muguru nē, es to jūtu, man ir sāpes ik pa laikam, es vingroju, šobrīd es vingroju mājās, man fizioterapeita ir pieejama programma, kur var nopirkt, man liekas tik forši, es ieslēdzu savu kumpu un es varu vingrot, un es esmu gadu ar viņu strādājusi, un es pazīstu savu ķermeni, es zinu, ko nozīmē taisīt pietupienu, es zinu, kas ir presīte, kā man ir jājūtās, lai to uztaisītu pareizi, un kas ir milzīga dāvana, iespējams bez šī notikuma, bez operācijas nebūtu gājusi un nebūtu sakārtojusi savu veselību tā. Un es jūtos stiprāk, jā, nekā es... Nekā vēl pirms. Jā, nekā vēl pirms ar mani kaut kas notika. Un man būs jāvingro visu dzīvi. Nav variantu.
Un tā ir savā ziņā forša sajūta, jo cilvēkam patīk dot savu atlaidi. Jā. Vai ne? Gribas, nu, bet ir labi justies fiziski labi savā ķermenī. Tā ir forša sajūta, ka tu jūties stiprs un ka tev nesāp. Bet man ir sāpes, jā, jo man otra muguras, nu, tā kā, man bija diska trūce. Un tad, kad saplīs muguru, tad, jā, viena puse tur tā ritīgi izzira, jā. Otra puse arī ir ieplīsusi. Es baigi ticu, ka es ar to vingrošanu noturēšos bez otras operācijas. Bet, nu, nekas jau nav apsolīts, jā. Bet es otrreiz negribu to vairs. Es negribu tur būt otrreiz. Nu jā, nu galvenais ir pozitīva domāšana, tiešām rūpes par sevi, savu veselību. Un... Kas liekas tādu par savu... Nu, ja tā, es tik bieži aizmirš tā. Ja 20 gados likās viss jūra līdz ceļiem, un kādā sakarā vispār kaut kas, un es esmu nemirstīgs. Ja? Un tā, kad vecumā 40 tu saproti, ka tā veselība ir tas, kas tevi var turēt dzīvē foršā vietā, ja? Ka tas ir tas, un tu pats, tā tava veselība ir tavā pašā pār, tava paša, nu, tu pats par to esi atbildīgs. Neviens tevi neatnāks ar, nu, nepadarīs veselāku, ja tu pats neko nedarīsi. Tas būs banāli pilnīgi, ne? Bet tāds arī. Tev uz rokas ar tetovējums bija Brave. Jā, šeit ik pa līdz brīdim var redzēt, vai ne? Tas ir ar domu, ka tu esi drosmīga vai ka tu katru dienu sev gribi atgādināt būt drosmīgai? Atgādināt, ka būt drosmīga, ka es drīkstu būt drosmīga, ka es drīkstu pieņemt drosmīgas lēmumus un drosme vispār ir tāds mans pavadonis. Jo visu laiku jau par kaut ko sabaidāmies. Kā es tā tagad to darīšu? Jā? Es to iepriekš neesmu darījis un tu tā sabaidies. Bet ej un dari. Sanāks, nesanāks. Un, jā, būt drosmīgai darīt to, ko es vēlos dzīvē darīt. Nevis ļaut sevi iet tai ēnā, kur tev šķiet, ka visi kaut ko teiks un visi kaut ko padomās. Jā, un tajā ēnā nevajag baigi iet. Bet es viņā eju pa brīdim, jo projām ejus. Es nezinu. Bet tāpēc ir tetovējums? Man tāpēc ir tas tetovējums. Es viņu īsti... Zini kā, es nevienu no saviem tetovējumiem, man to ir trīs uz rokām, es neredzu tā ikdienā. Nu, tas nav tā, ka es ieraugoties, kāpēc to es uztaisīšu. Nu, ka tur katram ir kaut kāda nozīme, kāpēc to es esmu darījusi, ja? Nu, ka es gribu būt, jā, ka es gribu būt foršāka, nekā es esmu. Bet tas prasa disciplīnu, lai tu tāds būtu. Tu Instagramā atklāji, ka tu nebiji starp skolas skaistākajām meitenēm. Vismaz tev tā pašai šķita. Un tas... Nē, es arī nebiju. Es domāju, tā ir pašskritika. Un tagad savos 37 gados tu jūties beidzot pašpārliecināt un tev patīk skatīties uz sevi spogulī. Ne katru dienu, protams. Ne, jā, kā mums visiem. Ne visos dienas laikos tādus. Kas tas ir? Vai tas ir tas, kas mums nāk, tā pašpārliecība, kas mums nāk līdz ar gadiem? Vai tas ir kaut kāda līdzekļa, ko tu... Es nedomāju kosmētikas līdz. Mm-hmm. Es domāju, vai tas ir kaut kāds tam vairāk domu pārmaiņas. Kas ir tas, kas tev liek justies beidzot labi ar sevi? Tas arī līdz. Ļoti labi, ļoti labi. Nē, ļoti labi. Mana pārliecība ir noteikti augus, krietni augus. Ļoti, ļoti augus. Vispār nesalīdzinot, kādas bija vidusskolā un kādas esmu šobrīd. Un visās jomās, ne tikai izskata ziņā. Briedums dara savu. Tā vienkārši cilvēks ir uzbūvēts. Briedums dara savu. Tu kļūsti vienkārši pārliecinātāks. Un tu beidz raustīties par to, kas tev kādreiz likās tāda nedrošība. Tā vienkārši cilvēks pieauga. Bet arī... Nu arī tas, ka tu vari sevi vizuāli veidot tā, kā tu vēlies. Nu, nebija jau baigā sapratne par to, kā es tur izskatos. Nu, nebija. Nu, ar ziļonku nokrāsot matus, baigi, nezinu, baigi. Tu iemācies saprast, kas tev piestāv. Jā, bet arī nu, tāds, un zinu, tur kaut kādā tādā, nezinu, tādā negaumēsi. Bet ne visiem ir cilvēki, kas vienkārši piedzimst, un viņos ir tas, vai ne? Ka viņai ir tas
Viņā ir vienkārši. Nu, varbūt mums tā no malas liekas. Viņam arī paiet gadu, viņš tam ārprotams galīgi nebija. Tobrīd, kas ir tagad. Visticamāk. Bet tas ir briedums. Jā, galvenokārt tas ir briedums un, un pārliecība par sevi. Un tu skaties un, un tu vienkārši sev patīc. Un tam nav baigā tāda izskaidrojuma. Es negribu visu dzīvi vienkārši nodzīvot savu nepatīkot. Baigi nelāgā dzīve. Mm. Es tādu negribu. Un, un jā, man gribētos varbūt visu laiku izskatīties, kā, nezinu, Heidijs Klums un Pamels Andersons miksam, jā, nepārtraukt no rīta līdz vakaram, katru dienu 24 stundas direktī. Un, un labi, ne tie labākie piemēri varbūt. Bet, es uzreiz sāku domāt, kas no tās tā nāk. Un, labi, es nezinu, ka mēs man tādu ideju radās, es varu savu savienojumus. Bet, ka tu gribi visu laiku būt tāds perfekts, bet tavs ķermens jau var mainās, un tev kaut kas arī ir jādara, lai viņš būtu foršāks. Un, es vienkārši vakarā iestumu, jā. Un tad tu no rīta sagaidi sevi, nu, nezinu, kā princesi, tā nav. Un ir cevišķi tad, kad mēs nobriestam, kļūstam vecāki. Tev arvien vairāk ir jādomā par to, kā tu izskaties. Ja tev tas ir, protams, svarīgi, jo... Nu, arī Heidi Klumu nepamostās noteikti, tā kā mēs esam pieraduši. Gan jau nē, gan jau nē. Nu, un gribas jau tā pamosties, tā, nu, I woke up like this, jā, jā. Man ar māsu ir tās, mēs ar māsu šobrīd. Šajā laikā tik ļoti, ļoti katru dienu mēs sazvanāmies, viņa dzīvo Londonā, un, un viņa strādā uzņēmumā, kurš aizgāja dīkstāvē, un viņa ir mājās. Un, un, protams, arī viss lockdowns un visa tā situācija, un mēs katru dienu sazvanamies. Nu, tāds check-ups, viņa man drošākais check-ups. Kā tu jūties, kā es jūtos, kā tev šodien iet, par ko tu gribi šodien parunāt, jā? Un tad māsa man vakar zvana messengerī un halātā savā rozējā un tā, un es tur full make-up. Un tā, wow! Es saku, nu, I woke up like this, jā? Un tad ir tāds, un tā, nā, uz kurieni, kāpēc, kas? Un, kad tu, jā, kad tu mēģini sevi tā turēt, tā... man patīk sevi turēt foršā stāvoklī tādā. Man ir forša sajūta, ka tu sev patīc, un man patīk tā sajūta sev patikt, jā. Un tad, kad tu esi vienreiz noķērs, tu viņu vairs negrib baigi tā laist vaļā. Protams, ir dienas, kad tu sev paskaties un tu liecies sev, nezinu, par gāru, par esnu, tad ir diena, kad tu... Jā, nu, viss kaut kas nāk, nāk galviņā, viss kaut kādas idejas. Bet tā foršā sajūta, ka tu noķer, ka tu sev patīc, ir ļoti superīga. Un galvenais patikt sev bez visiem Instagram filtriem, jā. Jā. Mm-hmm. Un, tas ir tas svarīgāk, jo ar filtriņu nav grūti sev patikt. Baigi viegli sev patikt. Jā, tas un tad noņem filtru un domā, es tiešām tā izskatos. Jā. Kāpēc es slāk neizskatos tā kā ar filtru? Kas jā, notiek? Ne? Baigi pierod pie filtriem. Ejot cauri tavam Instagram, ja jau reiz mēs sākām runāt par sociālajiem tīkliem, es nezinu, kāpēc, bet domājot par tevi, man nāk prātā tas teiciens, kas ir angļu valodā, es tagad viņu tulkošu, nezinu, cik pareizi to izdarīšu, viņa nes savu sirdi uz piedurknes. O, kā angliski es She wears her heart on her sleeve. Ah, ok. Jā, es nezinu, kāpēc. Es nebiju dzirdējusi. Tiešām? Nē, es nezinu. Nebiju. Jā, un domājot par tevi, man nāk prātā, nezinu, kaut kā domājot par visu to, ko tu lasot, vispār visu, ko tu raksti un kā tu dzīvo uz āru. Tu kādreiz aizdomājies par to, ka tāda... savu sajūtu un iekšējās pasaules tādu atkailināšanu un burtiskā nozīmē sirds nešanu uz piedurknes, bet tas nav tā bīstami un varbūt, kad ir tās lietas, kas tev ir jāpatur tur iekšā, kur neviens nekad nevarēs ieskatīties. Es neizlaižu uz āru neko tādu, ko es negribu izlaist uz āru. Tā vienkārši ir. Tas nav viss no manis. Ir daudz, kas paliek pie manis. Tad, kad es atklājos, es jūtos vairāk vai mazāk droši par to, ko es daru. Jo es zinu, kādas tam varbūt sākas. Es neesmu pirmo dienu Instagramā. Jā. Un es neesmu pirmo dienu arī starp cilvēku viedokļiem. Jā, starp cilvēku viedokļiem es neesmu pirmo dienu. Tie ir
Jā, 11 gadi, kas ir kaut kādā veidā nākuši līdz un ietekmējuši, bet, protams, tas, kā ir šobrīd, līdz ar Instagram ienākšanu, tas ir vēl citādāk, tāpēc, ka cilvēkam ir sajūta, ka viņš ir ar mani blakus tepat un ka viņš mani pazīst. Ka viņš zina visu par tevi. Un ka viņš zina visu par mani, bet tā nav, jo es visu neizlaižu zāru, tā nav. Es zinu, ka es iespējams daudz vairāk atklājos un atļaujos nekā kāds cits. Tāpēc varbūt rodas tas, tā sajūta uz priekšstats. Bet visu pilnībā nē. Tad es būtu baigi ievainojama. Jo es vienkārši zinu, ka ir lietas un ir robežas, kurām, ja es pārkāpšu pāri, man būs ļoti, ļoti sāpīgi, ja kāds par to izteiksies. Un es nezinu, vai es varēšu tā vienkārši ar to tā vienkārši sadzīvot un pieņemt. Bet tās robežiņas plēšas īstenībā. Jā, plēšas. Ja kādreiz par kaut ko neesmu varējis runāt, tad tagad daudz vēl drošāk es par to runāju. Lai man vienmēr bijis tā sajūta, ka ir jābūt godīgam un atklātam un patiesam, galvenokārt pret sevi. Pasaka tik daudz, tikai cik tu pats jūties, ka tu gribi pateikt. Un mēs nevaram pārmest patiesībā citiem cilvēkiem, kuri neatklājas. Tā viņa robežiņa ir tuvāk sev. Mm. Tā vienkārši ir. Un jā, bet nē, es neatklājos. Mēs visu nezinām par Kristīnu. Visu nav jau tad melnie sīkreti, kur tu tie ir. Nē, es domāju, ir, tādu savu iekšējā. Ir, protams, par ko es, ir, protams, arī tēma, par ko es iespējams nekad arī neskaršu un nerunāšu, kas arī tā arī paliks pie manis. Jo tā tas vienkārši ir. Nu, es esmu pati savas dzīves noteicējis. Es drīkstu darīt tā, kā es vēlos ar savu dzīvi, vai ne? Mm. Tas ļoti iedrošina vispār cilvēkus dzīvot drošāk pašiem ar sevi, tad, kad tu dalies. Jo tas, ko es novēroju, kas notiek, tas iedrošina citu. Jā, dzīvot saskaņā ar sevi. Man ļoti patīk, kā man psihoterapeits saka. Lai ko tu darītu, paliec vienmēr uzticīgi sev. Tu pati sev. Tu pati sevi esi vienīgā mēraukla. Vienīgā. Neviens cits tevi nevar nomērīt un pateikt, kas ir, kā ir jābūt. Tikai tu pati. Un es pie tā arī mēģinu pieturēties. Un tad, kad nāk cilvēku viedokļi, priežiem, protams, ļoti sašūpo, tie ir emocionāli sākotnē, bet tad tu atkal atgriezies pie tā. Bet tas jau ir par viņiem, tas nav par mani. Tu pat arī sarunā vairāk kārtīgi esi pieminējusi savu psihoterapeitu. Jā, viņa ir fantastiska. Viņa būs priekš šo dzirdēt. Kas bija tas lūzumpunkts, vai varbūt tas nebija, varbūt tā bija apskaidrība, kas tev lika pieņemt lēmumu, ka tu vēlies iet pie profesionāļa, tu vēlies ar viņu dalīties, un lai viņš tev varbūt palīdz atšķetināt tavus kaut kādus iekšējos kamoliņus? Nu, redzi, tur jau ir tas, tur ir tas noslēpums, par kuru es neatklāšu, kas bija tas. Jo, ja es tā pavisam godīgi izstāstītu, kas tas bija, tas būtu tāds... jā, tas būtu par skaļu. Bet tev vispār liekas, ka psihoterapeita apmeklējumam varbūt būtu jābūt obligāto ārstu sarakstā? Nu, ne, obligāto ne, jo ir cilvēki, kuriem nevajag to. Man šķiet bija pētījums, cik procentiem cilvēku vispār vajadzētu, un tas nebija liels procents. Tas nebija ļoti liels procents. Nē, tas nav tā. Tas nav tādā obligāto... Nē, tas ir tad, ja tu vēlies dzīvot sakarīgāk. Kāpēc es to beidzot izdarīju? Jo ir kaut kādas lietas un emocijas, ar kurām es pati, viena pati, man šķita, ka tieku galā, bet tas, kā es to daru, ir baigi nežēlīgi pret sevi. Baigi sevi salaužot. Un tas ir tas, ka es varētu teikt, man ielaist tagad zobārsta kabinetā. Es taču esmu tur bijusi nevienu reizi, gan jau es mācētu to vienu zobu, kaut kā jāpaurp, kaut kas tur ar kaut ko jāpadarās, un tad aizlipinām ciet, vai ne? Un tāpat ar to savu emocionālo pasauli, ka es tur tā paurušinos, paurbījos kaut ko, un aizlipinām ciet, ja? Un cik tad tu tā baigi lipinās ciet? Es vienkārši esmu ļoti, es ļoti emocionāli tvēru pasauli. Es vienkārši tāda esmu. Un lai tu tā sakarīgi ietu cauri sev nedarot pāri dzīvei,
ir brīžiem vajadzīgs kāds pavadonis, cilvēks, kurš pārvalda to, kā darbojas cilvēks, kā viņš ir uzbūvēts, kas notiek ar viņu emocijām. Un mēs ļoti daudz ko paši varam, protams, sevis labā darīt. Un es gribētu, ka mēs to darām, ir sajūta, ka mums vajadzētu. Bet terapeits jā, tādu foršu virzienu ir iedevis manī. Un tā pārliecība arī tur ir augusi. Tu šķetini daudz ko vaļā, un tu pat neesi nojauts, ka patiesais iemesls, kāpēc tu tā jūties, ir kaut kur tur. Tev likās, ka tas ir citā plauktiņā. Ja? Tu pats esi izdomājis, kurā plauktiņā tas ir. Un tad tu rocies un saproti, re, kur tas ir, jā. Ir baigi daudz, kaut kas jādara, jālasa, jāmācās par sevi. un tas ir foršs process. Tas ir tāds foršs sevis izzināšanas process. Saprast, kā tu kā cilvēks esi uzbūvēts un kas ar tevi notiek. Un ir bijuši brīži arī šīs situācijas laikā, ka it kā jau ārēji viss ir labi. Mēs visi esam veseli ģimenē, un mani tuvi ir veseli. Viss ir dzīvi. Mēs finansiāli varam sevi nodrošināt. Tādos lielos vilcienos viss nav slikti. Un tu pamosties no rīta, un tu jūties vienkārši šausmīgā bedrē. Un tu nesaproti, kas tas tāds ir, un kuriens nāk. Un viena saruna ar terapeitu, un tu saproti patiesībā, kas to visu raisa, kas ir tās tavas bailes iekšējās, kas ir tas tavs satraukums. Un, piemēram, man bija ļoti spilgts piemērs, ar to, ka es patiesībā ļoti uztraucos par saviem vecākiem, vai viņiem viss būs labi, vai viņi būs sveiki veseli. Es nenojautu, ka tas tā ir. Un ka tas ir tas, kas manī tur elpoja. Kad es īstenībā biju ļoti, ļoti noreizējusies. Un es pati nespēju atšķirināt, jo es saprotu, viss taču ir kārtībā. Ar visiem viss ir kārtībā. Un tad tu sarunās rocies, un tu aizrocies un saproti, jā, jā, ir tā. Un tad ar to tu vari kaut ko darīt. Tā, ka tu zini. Es gribēju vajag pārlacot citu tēmu, bet es gribēju vienkārši laiks, ja? Nocitēt tevi. O, labi. Ceru, ka tu man ļausi. O, jā, labi. Es nezinu, ko tu tur citēsi. Tas ir no tava Instagram un tas ir no Āfrikas pierakstiem. O, dievs. Mēs drusciņā aizlasam atpakaļ. Mazgāju matus traukpļodām. Pēc tam pārvēršu par rokas vējas mašīnu, paklapēju drēbes pret akmeni un tīras. Es nekad neesmu bijusi princesīte, kurai vajadzīgs burbuļu dzēriens daudz svaigžņu viesnīcā uz mirdzošu paplātes. Taču pēc šī piedzīvojuma man rūdījuma pakāpe būs kosmosā. Kas ir tavi guilty pleasures šodien? Kas ir tās lietas, kā tu sevi lutini? Kas ir tava piedzvaigšņu viesnīca? Man šī brīža piedzvaigšņu viesnīca. Jā, tas ir ļoti interesanti. Man vienmēr vīrs ir brīnījies par mani. Kāpēc man nav tādu prasību bijis? Nu, ka man viņam ir jānodrošina tad kaut kāds man tur dzīves līmenis, piemēram. Ja? Šāk es redzu arī savu pazīstamību cilvēkiem apkārt, ka es redzu, ka attiecībās ir šis. Tas ir. Nu, ka tev ir jātur kaut kāda latiņa, ja? Un tad tā sieviete tur ir ar tevi. Un vienmēr šķita, ka man nav šo prasību tādu milzīgu. Es esmu tāds hamiljons, kas ļoti pielāgojas. Un mans guilty pleasure šobrīd ir, ak, Dievs, es nekad dzīvē nebiju skatījusies seriāls. Never, ever. Un tagad pēkšņi es sev atļauju to darīt. Kas ir tāda top divi vismaz? Labi, top divi. Top viens. Es nevaru pateikt, kurš ir top viens, jo ir divi, kas man ļoti, ļoti, man ļoti patīk. Man nekad nebija, es nekad nebija abonējis. Man nav televizoru. Sāksim ar to, man nav televizoru. Man arī nav televizoru. Es nekad nebija abonējis neko. Es saturu kā tādu. Nav ne Shortcut, ne Netflix, nekā nav bijis. Un tad kādā dienā es tiku pie Netflix. Es nezinu, kāpēc. Tas ievēl. un šobrīd jau ļoti, ļoti dozēti. Ļoti dozēti, bet es noskatījos seriālu Self-Made, kas man ļoti, ļoti uzrunāja par sievieti, kas sevi padarīja par miljonāru. Viņa bija pirmā miljonāre Amerikā 20. Gadsimta sākumā. Tumšādainā sieviete. Jā, man viņa ir mazs sīs, vēl neesmu redzējusi. Jā, tumšādainā sieviete, afroamerikāniete, jā. Un pats, un tajā tāds spēks, jā, ka tevi neaptur nekas,
ne aizspriedumi pret tevi, ka tev ir citādākādas krāsas, ne aizspriedumi pret tevi, ka tu esi sieviete, ja? Pret to, ka tu kaut ko nevarētu, jo vīriešu pasauli dominē, ja? Ka tas tevi neatur no tā, ko tu gribi izdarīt, ka tevi ir tā deksme, un cik ļoti skaisti šis seriāls 20. Gadsimta sākuma notikumi un mūsdienu mūzika. Jā, vienkārši... Es zinu, ko šovu, ko skatīšu. Jā, nu redz, es tevi influencēju. Un otrs, Unorthodox. Fantastisks seriāls, vienkārši fantastisks seriāls par ortodoksāliem ebrejiem, kur ir ļoti, ļoti savā ticībā, jā, un par viņu komunu Viljamsburgā, Ņujorkā. Un šo seriālu skatāmies pavisam citādāk. Mēs ar vīru skatījāmies kopā. Mans vīrs ir dzīvojis Ņujorkā, Viljamsburgā, strādājis pie cilvēkiem, kas ir ebreja, ortodoksālijā, kas ir šajā visā tik ļoti, ļoti dziļi iekšā. Un ka tu pilnīgi citādāk skaties uz to, ko tu esi kādreiz piedzīvojis. Mans vīrs, starp citu, un vienu jautāja, zini ko? Es mēģināšu atcerēties. Viņš man teica, noskatoties šo seriālu, viņš man teica, tieši tas, kā pret mani izturējās šie cilvēki, vai tas ietekmē to, kā es dzīvoju savu dzīvi? Jo viņš bija darbinieks, nu strādāja, mēlstrādnieks viņš bija, tad toreiz 20 gadu vecumā. Šiek, vai tas, kā pret mani izturējās? Vai tas šodien? Jā, vai tas, ka tā teica, ka tu esi nejēga, tu neko nevari, tu nekam nederi. Vai tas ir ietekmējis to, kā viņš ir savu dzīvi dzīvojis, vai varbūt viņš ir kaut ko, nu, ļāvs ticēt savu, ka viņš ir nejēga. Bet seriāls ļoti, ļoti skaists vizuāli, ļoti emocionāls par sievieti, kas bēg no komunas, kas negrib to visu, nesaprot to visu. Un ka viņa neko nezina par šo pasauli, kā vispār parastā pasaule funkcionē, jo viņa dzīvojas tādā purciņā. Ja? Un ļoti, ļoti iespaidīgs stāsts. Ir arī dokumentālais seriāls One of Us. Tur ir trīs cilvēku stāsti, dokumentāls stāsts arī Netflixā. Zinu, ko skatīsieties. Mazāk neklāmiņa. Jā, un tur arī ir jā, par šo komunu, kā tas ir, ka cilvēks stājas ārā un kā viņi patiesībā nevar tikt ārā no tā, bet ka tu saproti, ka tu negribi dzīvot reliģijā, tādā reliģiskā pārliecībā un pēc tiem likumiem, kas ir šai kopiena, tā ir. Un es esmu bijusi jā, Viljamsburgā, un es esmu bijusi tur, kur dzīvo šī kopiena. Ka tu eji pa ielu un tev liekas, ka ir pilnīgi cits gadsimts. Un, bet tad jau tu ej un tā, nu tā, tu jau nezini īsti, kā tas ir, neiedziļinies, un kāda ir viņu domu gājieni, un kāpēc viņi tā domā, ko viņi domā, nu tā. Bet noteikti neskatieties Love is Blind. Tas ir mans lielākais spēles dzīvē. Es neesmu, zin kā, visi vecpuiši un visi šies, nu zin, amerikāņi, galīgi no mani, vispār neinteresē. Un tad kaut tā down brīdī noskatījos Selfmade, un tad domāju, kas tas tāds labi, kas tas tāds ir par seriālu? Un skatījos, ka tas ir realitātes šovs par pāriem, kurus saliek tādos būcenīšos, un tad viņi vienkārši sarunājoties viens otrā iemīlās, un tad viņi ir gatavi precēties vai nav gatavi precēties, un citi patiesi arī aprecās, jā. Un ka viņi iemīlās otru cilvēku neredzot, un liekas tās, kas pamurdziņa. Un es taču viņu visu noskaties līdz divajiem naktī, ievilku vēl vīru, un nākamā rītā mēs pamodāmies, apdomu, mums jānoskatās līdz galam, iedomājies. Es skatījos, man tagad, ja jau mēs liedam ārā, ja, un viss vēl no informācija valgam ārā, es noskatījos too hot to handle. Ja, es nesākšu. O, nē. Nesāks. Nē. Tas ir vienkārši, tas ir lielākais vienkārši murgs, bet es domāju, ka karantīnā ir atļauts viss. Man gribas tā domāt. Man pietika ar Love is Blind, jo too hot to handle, man liekas, vienkārši domāju, ir kaut kas ļoti... Tas būs reiz divi tam, ko tu noskaties. Bet tas guilty pleasure ir atļaut sev izdarīt kaut ko tādu, ko tu neesi darījis, jo man vienmēr likās, ka tā ir tad baigā laika nosišana skatīties seriālu. Nē, vajag to darīt. Labāk izdara kaut ko sevis, labā cita, labā vienkārši kaut kādu vērtīgu nelūri seriālu. Man likās vienmēr... Un tagad tev liekas... Bet kas tajā ir tik slikts, ja tu uz to neuzsēties? Ja tā nav galība?
Nu, tas nav labs blēdis līdz diviem naktī. Jā, un ja tas vēl ir kaut kas tik iedvesmojošs kā par pirmo miljonāru sievieti, un es domāju, ka tas... Jā, kāpēc, lai to savu tā neatlīst? Nu, jā, nu, atkal nekristē galībā, ka tu nevar izlīst no Netflix, jo tu vienkārši tur esi nākamā rītā, tu esi izmalts, un tad tu neko neizdara pusdienu vakara, pēcpusdienā vakala sāc skatoties seriālus un pilnīgā kaut kādā bezjāgaizē. To nevajag, to nevajag. Tur tāda smaka robežiņa arī. Vajag just. Vajag just. Es gribēju, mēs esam traki aizrunājušies, gribēju... Jā, man vīrs noteikti neklēs. Cik ir pulkstens? Cik ir pulkstens? Man bāl to skaļi teikt. 5? Bez 10. Viņš man nožmiegs. Labi. Tas ātri. Jā. Tev ir būtībā jāpabeidz teikumi. Jā, nu labi. Tas būs ļoti īsts. Aiziet. Āfrikas ceļojums bija? Neaizmirstams. Must visit pilsēta ir? New York. Valsts, kas man radīja vilšanos, bija? Nav tādas. Visiem vajadzētu pagaršot my food blogger, gatavo to. Ak, Dievs! Ko lai es tev nosaucu? Ko tu esi nosaucu? Beigaļus, jā? Beigaļi ir vienkārši fantastiski. Man numur viens bucket list apņemšanās ir? Man nav. Ko mēs tev darīsim? Man nav tāda. Mēs varam izlaist. Nē, pagaļā man padomāt. Paga. Kas man ir tāds man bucket list? Kas man tas tāds ir? Tuvākais, ko tu gribi izdarīt? Tuvākais, ko es gribu izdarīt? Aizbraukt pakaļ kemperi. Nu labi, tas tāds, jā, tas ir tas must. Bet labi, man ir viens, ko es kā gribu. Es gribu studēt psiholoģiju. Ļoti. Es gribu to darīt ārzemēs. Nu, atgriežoties pie attālumu attiecībām. mans lielākais stārs traku moments bija. Tev ir vispār tāds bijis? Strādājot televīzijā, es domāju, ka dažreiz tu satiec kādu slavenību un tev ir tāds... Nu, man vai patika... mazāk man patika beigas ēkas no galā bez mana. Bet tā reālajā dzīvē... nē, un tad jau, kad man bija 20, man patīk tāda džūdalovs. Nu, zin kā kaut kāda tur crash, tev kaut kāda tur tāda nāk virsū. Bet no tiem, ko tu esi būt intervējis, kur tev vienmēr tas cilvēks ir bijis kā ikona, un tagad tev ir iespēja ar viņu piesaist un parunāt vai? O, šis ir labs jautājums, par kur man ir jādomā. Man bija tāds ceļgala trīcē, kad es strādāju Latvijas televīzijā un intervēju placebo grupu. Placebo. Mm. Tad man bija tāds, jūs kādreiz beigu formēju par placebo. Baigi interesanti ar to. Tas ir tā baigi interesanti. Jo zini kā, ar tiem cilvēkiem visiem kaut kā tā piepazīšanās sēna jau bijis tik... Es nezinu. Nu, tāda, protams, tāda nodarbēšana, nu, maestro Raimanda Pauli intervēja. Tādā patīkamā nodarbēšanā tāds, nu, ka tu saproti, ka baigi talantīgs cilvēks, jā. Un īstumā ritīgi interesants, un foršs, un jauks, un... Bet katrs, saproti, tas katrs cilvēks, ar kuru es esmu intervējusi, viņš katrs ir kaut kā tik ļoti īpašs, un pēc tās sarunas ar viņu esmu jūtusies tik pagātināta. Man liekas tā, vau, ka tā sarunā tu viņu iepazīsti, un tev liekas, viņš tik foršs. Tik ļoti, ļoti foršs, un tu gribi citiem izstāstīt, cik viņš ir foršs. Man ir ļoti maz intervijas bijušas, pēc kurām es esmu jūtusies tā, Vīlusies? Nē, vīlusies, bet kad tu saproti, ka tu neesi varējis to cilvēku atvērt nekādīgi, bet tas nav par tevi. Tas cilvēks vienkārši nekad arī neatvērsies. Tu nevarēsi neko izdarīt. Jā, tas tāds personības. Jā, jo viņš tur, tā viņa robežiņa ir ļoti, ļoti tuvu sev. Un viņš tā ļoti iestudēti tā tev arī izstāstīs. Mm. Jā, bet tas bija pirms laba laika. Tagad tā pēdējā laikā nav bijis. Ja mīlestību vajadzētu ietvert pāris vārdos, es teiktu? Smaržo pēc zemenēm, viegliprātības un zemes. Zemes? Jā, tāpēc, ka viņai ir gruntīga.
tāda gruntīga sajūta. Jā, bet arī visā ir kaut kas ļoti, ļoti arī tāds, zini, netverams un tāds. Pacelājošs. Mm-hmm. Padoms, ko es dotu visām mammām, ir? Es nedodu padomus mammām. Nedodu padomus vienam mammām. Nedodu. Tici, ka tu esi vienkārši laba mamma. Viss. Tici tam. Tu esi laba mamma. Viss. Sievietes rokas somiņā vienmēr ir jābūt. Vispirms sievietes... Jautājums, vai vispār sievietēm vienmēr ir jābūt rokas somiņai. Par to man ir bijis, jo man bieži vien ir vienkārši backpacks mugursom, kurā es sabāžu uz kaut ko. Es vienkārši zinu, kam tur nav jābūt. Bet kas tur mēdz būt, jā? Kas tur mēdz būt, kad vienkārši attaisam tā plākstara paciņa. Kādies, kāpēc lādētāji uzgalas bez vada, bērna zeķis. Nu, viss kaut kas tāds, jā. Bet kam tur vienmēr ir jābūt? Es domāju, ka sieviete bez jebkā arī var iet vis kaut kur. Es nezinu, vai tur... Es saprotu, manī nav tāda, ka tur vienmēr jābūt tur, nezinu, lūpu krāsē vai lūpu spīdumam, un ka tu tur vai esam iemīļotēm aromātam. Es neesmu šī tipa cilvēks. Tur arī ir vis kaut kas, jā, ja mēs paskatītos. Bet es neesmu tā, kas saka, nu, tu neesi īsta sieviete. Ja tev nav. Ja tevi mīrā nav šis. Nu, es neesmu tāda. Es esmu tāda... Kaut kā... Tā citādāk man tur tā, nu, jābūt kaut kam citam. Iekraustēju šokolādē, es. O, jā, par to es balsoju. Mans rīts nav iedomājums bez. Nu, jau šobrīd mans rīts nav iedomājums bez vingrošanas. Savu kafiju es dzēru? Es nedzeru kafiju. Sorry! Mēs šitā nedrīkstējām darīt. Mēs nodasim. Es nedzeru kafiju, nē, es nedzeru kafiju, bet mans guilty pleasure ir, zini, kas? Kafija trīs vienā. Jā, mans guilty pleasure ir kafija trīs vienā, lai piedod visi Rocket Bean un Kalve kofiju, lūdzu, piedodiet man, apžēlojiet manus grēkus. Un tur ir kaut kāds magics, būt Sahāras tuksnesī no rīta pamosties. Jā, tur ir tas ej. Bet man, jā, Sahāras tuksnesī pamosties no rīta un izdzer to trīs vienā saldo suslu kopā ar berberiem, jā, kuri spēlē bungas. Nu, kaut kas tur tāds ir, jā. Un tas tāds guilty pleasure īstenībā ir, tiešām. Kad esmu mājās? Es esmu klusumā. Man mājās nekas neskan. Nu, ja vīrs no mājās, tad man mājās nekas neskan. Izņemot mūsu pašu balsis, jā, bet jā, klusums. Es esmu klusumā. Trakākā lieta, ko es jau kad esmu darījusi, bija? Man liekas, lidot ar paraplānu nebija baigi prātīgi. Wow. Sievietes spēks slēpjas? Pārliecībā un drosmē. Mans 5 gadus plāna galvenais punkts ir? Un tagad, lai piedo visi mani kouči un psihoterapeiti, kur ir mans 5 gadus plāns? Mans 5 gadus plāns. Mans 5 gadus plāns. Ja mēs strādājam lielām lietām, es ļoti, ļoti gribu sākt studēt. Bet šobrīd mēs esam tik ļoti savādā dzīves situācijā, ka visi tie 5 gadus plāni liekas tad baigi neiedzīgi un bezjēdzīgi. Ir tad baigā neziņa, vai ne? Un tad tev... Pasauli apstājas un viss nobrūk. Jā, un tu... tu tā apjūdz baigi. Un, man laikam nav tāda baigā 5 gadus plāna. Nu, saprot, mums tie plāni baigi ģimene ir saistījušies ar ceļošanu. Un mēs gribam to savu kemperīti aiz uz gan uz dienu, Ameriku, gan ziemeļu, un mēs gribam ar viņu izbraukt uz kaut kur. Un saprot, ka tas ir tāds bijis, ap ko tev gribas un kopā ar bērniem, un ko tu vispār gribi dzīvē. Un es gribēju, lai man bērni mācās ārzemēs. Mēs kaut kad nesat, mēs par to runājām, braucām automašīnā uz meža pastaigu, un kaut kā mēs ar Amēliju. Mēs viņai sakam, es baigi, fūt, forši, tu gribētu ārzemēs studēt. Ja mēs viņai prasījām, ko tu gribētu darīt? Kaut kā tā. Jā, kaut kā ar to pasauli, tie visi mani plāni. Es nezinu, vai tos var saukt par plāniem. Tad sapņi. Ka, jā, gribas to pasauli, dēļ, tad gribas to pasauli redzēt. Vai man... Jā, man nav tāda, redzi.
kā self-made, ka viņai bija doma, ka viņa grib uzbūvēt šo impēriju, ja? Kosmētikas. Man ļoti gribas, lai mēs sievietes dzīvojam drosmīgāk un drošāk. Ja es tajā varu kaut ko darīt un palīdzēt ar savu dzīves, ar savu dzīvošanu, ritīgi forši. Paldies tev par šo sarunu. Es tiešām iedvesmojos, un ja man šķiet, ka man drausmīgi ilgi gribēsies runāt tikai par Āfriku, tas taču ir tik aizraujoši, tad man vēl daudz aizraujošāk bija runāt par tevi, par tavām kaut kādām sajūtām. Es novēlu tev nepazaudēt to, es pat nezinu, to tavu sajūtu vai kā to nodefinēt, to vēlmi visu laiku attīstīties un iet uz priekšu un nevis iesaisties tajā savā komforta zonā, kurā tu jūties labi, bet saprast, ka ir jāizkāpj un ka tas, ja tu nakts vidū spēj izdarīt to savu ikdienas darbu, ka varbūt ir laiks doties tālāk. To es tev primāri novēlu, es otrām kārtām to novēlu tikt pakaļ kemperi, jo tas ir tā ne tikai mašīna, tās ir atmiņas. Un es novēlu, lai jums izdodās visi tie ceļojumi, kas varbūt karājās vēl kaut kādā tajā bucket listā, un lai mums ir ne tikai virsnīši Āfrikā, bet vēl daudzās citās pasaules vietās. Ja mēs visi neaizbrauksim, tad mēs vismaz varēsim uzsūkt to enerģiju un tās krāsas un to no jums. No, es tev teikšu, lai top. Paldies tev. Zini, kā katra intervija ir savā veidā, kā būt pie terapeita, tu vienkārši ņem un stāsti. Savu dzīvi, ja? Baigi vērtīgi. Ieši. Lai cik ļoti man gribētos tagad tevi apskaut, jo es esmu taktīvais cilvēks. Mēs to nedarīsim. Mēs to nedarīsim. Jā. Vai ne? Arī aizkadrā mēs turēsimies. Jā, mēs to nedarīsim. Un tas paties ir. Es esmu par to, ka mēs tā ievērojam visu. Jā. Es tiešām esmu un par to. Un tad mēs ātrāk tiksim pakartam kemperi. Nu jā, tas ir tas cerības tariņš, vai ne? Paldies. Paldies tev.